Pirmdienā G-Spots, Džilindžers kopā ar labāko tiešsaistes spēļu platformu pieaugušiem BC kazino. Un pie mums šodien ciemos TikTok zvaigzne, 9. Vilnis, jeb pilnā vārdā Vilnis Kurpe. Sveicināts! Prieks tevi redzēt. Es esmu arī mākslas mecenāts, jākās. Plus, sorry. Vēl arī un politiķis, jākās. Un to es zinu. Un tas ir arī viss, ko es zinu. Es zinu, ka tevi var redzēt TikTokos. Es zinu, ka tu esi pēdējās... Un tu tiešām skaties, ne? Viss saka, ka ne, vispār TikToku nav. Un pēdējās vēlēšanās saimas tu esi ieruies no suverēnās... Protams, un kam tev vēl piederēja, ne mums jau kādī. Mēs jā, tik neņemam. Kopā ar Juliju Stepaņenko un Ludmilu Ševcovu bija sarakstā no Kurzemes, dabūji 1800 balsis, tas ir mazākais rādītājs no visa saraksta. Paradoksāli priekš TikTok zvaigznes. Nafikti. Es jau toreiz nebija nekāda zvaigzna. Tas bija tikai mākslas mecenāts. Un... Tad bija 1800 bez TikTok zvaigznes. Bodas zvaigznes jau būtu saimā. Teikt. Nākamās vēlēšanās tu dabūsi. Labi, nafikti tu gāji politikā? Vispār? Jā. Tāpēc, ka negāji. Latvijas ceļš mūs pa neceļiem aizveda. Jau toreiz. Neturējamies uz ceļu. Nu, vien grāju otrā. Nu. Nu, man nebija 25 gadu atpakaļ partiju nodibinājis cilvēks. Tu nodibināji par... Protams, par savu naudu to neviens vispār nespēja iedomāties. Kā saucās? Esi cilvēks, man tik ir uzmanis. Un rezultāti kādi bija? Kādi rezultāti? Dirbsāt. Mēs nereiz Man Imanta Kalniņa 4 balta krakla dēļ, es izdomāju, ka tā būs mūsu himna pa sirdsapziņām. Tajā laikā, Autor, kad viņš tiesības. Bija jā, nacionāļos. Viņš bija, jā, viņš teica, tas būs politiskais dualisms. Nu, es priecāšies, es dzīdu, ziedāsies, bet oficiāli es tā kā nevaru. Un viņš tagad čako tev būs problēmas ar autortiesībām. Viņš daudz gribēs, varbūt. Tu man ko gribi parādīt tagad? Nu, ka man ir savu partiju. Bet, nu, bet es Eiropa parlamenta deputāta kandidāts esmu. Nu, pagaidi, tu esi partijā suverēnā vara? Nē, man tu ir... Tu nevari būt divās es tikai partijās. Sarē, nē. Es, kad pats rakstīju statūtus, es pieļauju, ka visās var. Bet, ja nu mēs gadījumā startējam, tad tikai par savējiem. Labi, tu man... Bet tā likums mainījās, tagad nevar būt vairākās, tikai vienā. Tu man es, jau es biju tikai sarakstā. Es jau nebiju viņas partijā. Viņi jau man būtu izmetuši, ka es basām kājām par rožlaukumu Liepājā naudiņu mētāju. Lūk, tas tev ir kaut kāds fiņķi kļūška. Es arī redzēšu tajos TikTokos, ka tu steigā basām kājām un tev uzvārts ir Kurpe. Kurpnieks bez Kurpēm. Paradoks tāds, ka Nē, vienkārši tev patīk pastaigāt basām kājām. Pirmkārt, tas ir veselīgi, ja neticēt Google apskatoties. Otrkārt, es pie empātijas mēģināju cilvēks pieredināt, bet viņi tik naidīgi skatās, viens krievs gribēja man piekaut lielveikalā. Nu kā, ja es redzu cilvēku ikdienā uz ielas basām kājām, kāda tur empātija, man liekas, ka ar viņu nav ok kaut kas. Nē, uz rudeni palika empātiskāk pieredināt, uz rudenes puses viņi sāk interesēt, vai es vai jums ķepiņas nesalstu. A tagad salātu jau neriskēja? Nu, es jau neesmu zirbīti. Es jau negribu, lai man vācieši nošauma tajā krēzinē, kur es nomoku no milicijas, lai man neiesēdīju. Neiebraucu, bet okay. Liepā jau nav pat pamazām. Ejam pamazām. Tātad, visa informācija, kas par tevi ir, kā TikTok zvaigzni, tā ir, tu esi pabeidzis Liepājas vidusskolu, tu esi 14. Saimnes vēlēšanās piedalījies no partijas suverēnā vara, tātad, un mēs redzam TikTokā, tu staigā pa nočiņkiem, filmē, un sap citu, mans tev ieteikums biznesa, un tev ir 72 gadi. Viens, biznes... arī, vēl būs, Dievs dod līdz dzīviem aizvilkt. Ja vēl pēc basketbola spēles, vēl okay. Būs arī 72. Labi, bet... Paldies no tavas mudzas dievausi. Bet jautājums ir, kā 72 gados cilvēks staigā par nočiņiem un filmē, nu, tas nav ok. Nu, tas ir... Tā priekš absolūtam vairākumam. Sabiedrības, tad liekas, Džeksi Kuklu. Protams, tā ir visu uzskatu. Vai nu bet... traks vai piedzēries divu varianti. Jā, un piedzēries, cik es saprotu, tur nedzerot. 30 gadus apaļs atnāca atzīt. Visu laiku pāli. Jā, bet es nedzerošu alkoholiķis. Man tik vajag sākt.
Man bremžu nav, tāpat ne pie apīšiem. Un lai pabeigtu pilnu stāstu, visu, ko es zinu par tevi, ja? Tad TikToki šie, nu, kaut kāda nepilna gada garumā. Un es atceros, pirms 20 gadiem es varēju ieiet jebkurā spēļu zālē, un tur tu sēdēji tā kā mēbeli. Nu, gluži kā mēbeli, nē, man vienkārši, nu, ko man tajā... Kā mēbeli. Nu, labi, man tas bija darbs. Es nevarēju aiziet, lai es tevi nestiku. Nu, lūk. Tā ir visa informācija, kas par tevi tā kā ir pieejama šobrīd, ja? Sākam no sākuma, ja? Varam iziet tam dzīves stāstam, kā tu esi nonācis pie dzīves, kad tu stājā 71 gada vecumā piedot. Nē. Pan nočiņkiem blīnu filmē. Starp citu šeit ir biznesa opcija. Cilvēki bieži grib kaut kur vakar aiziet, bet viņi grib aiziet tur, kur ir cilvēki. Tur, kur es esmu. Nē, tur ir cilvēki, bet tu, staigājot pa visiem nočiņiem, zini, kur ir cilvēki. Un tev vajadzētu tādu biznesu ieskait ceineri, vai es tev pateikšu, kur ir cilvēki, kurā krogā. Nu, kādreiz bija Šopčika meita, Ballīča Lauva. Un tagad tu esi? Nē, nu man tagad, es tikko uzzināju, es esmu apskatnieks šitais kaut kāds Ballīča. Nu, ja. Un man kas pietrūkst... Bet man jau neviens par to naudu nedo, pat kafiju par naudu. Es tev tāpēc saku. Ir tāda opcija, piezvanu 9. Vilnim, uzzinās, kur šovakar ir cilvēki, kurā krogā. Jā. Es jau tā esmu draugs. Man ienāca 10 eiriki kontā, es tev saku, tas un tas krogs. Man pat jāiet nav. Bet labi, bet viens mīnus ir, ka tu nenorādi, kurā tu krogā esi. Tas mīnus. Nu, ja viņi man teikt, nu, es cilvēks, es draugs. Kā tur draugi? Tā kā politikā ir intereses, draugi nav. Ok. Bet kāpēc es tik daudz runāju, es tev vienkārši izstāstu, ko mēs visu zinām un vairāk neko nezinām, tāpēc man interesē tavs dzīves stāsts, kā tu esi nonācis pie šādas dzīves. Nu, kā? Nu, normāli cilvēks ir... Savu Liepājas teātri. Un... Man bija 99. Vieta parterī. Goda. Abonaments. Nē, pie pašām durvīm es biju pirmais garderobē, pirmais bufetē pēc konīša, tāpēc, ka man auģi vecāki sponsorē. Un to saistībā ar savu dzīves stāstu uzskat kā galveno krāsiņu? Nu, un ja man nebūtu ticīgā māca savaidījis Liepājas teātra direktors, būtu divreiz BBM bijis skaņu operators, jo toreiz tādu vispār nebija. Nu, translācijas tur kaut ko taisījos, nu, tā kā pie rāģo kaut ko tādu. 16 gados izdomāju, pietiek man to. Nav jau Rīgas pirmā vidēm, ko jābeidz obligāti, būt Lembergu un tur. Šķēli kopā kaut kur. Labi, bet tā ir taisnība, ka tu esi divās poškus filmās nofilmējis? Protams. Ja. Coca-Cola un tā stunda nāk. Ā, bet stunda nāk, jā. Viņš man izmantoja, kā jau visi kinošņīki dievi, kīna dievi, jā. Es atbraucu no Spānijas un Ford Transita pasažieru. Nu, viņam var, nu, es tā kā vadēju un vēl tur sprāgāju pa vidām, jā. Ok, ej, sākam no sākuma. Pabeidzi Liepājas vidusskolu. Nu, ne gluži. Nepabeidzi. Es pabeidzu. Aizgāju. Man ir baigi sarežģīti. Es tagad domāju, ja viņi dabūs sniegšķūrē, tā tur, kas saimā iekļauj TikTokiet. Ja, tā ir mēs, nu, šitā, kā viņi mēs sauc. Nu, viņi ar to stabilitāti iekļauj. Nu, viņi pateica, ka viņi uzmantoja. Jā. Man ir stipri līdzīgi, bet es vidienes beidzu, bet tikai baušs vakar vecsauliem. Manam draugam mamma bija skolas direktora, nu kaut kāda neklātienas vakar, kaut kāda mistika. Man ir bez svešvalodas, jo viņam tur nebija tajā skolā angļu valoda, un man ievilks svītriņu, tā kā man... Es saprotos visās valodās, bet papīri, ka man ir kaut kādas zināšanas nav. Izsakot, vidusskola Liepājā tur nepabeidz. Na, pēdējos divus gadus es tur mācu. Aizbraucu manā vietā, jau sacelējums bija uzrakstīts, vajadzēja aizbraukt pēc diplomu. Un tev bija slinkums? Nē, es aizbraucu. Man to vidienu vajadzēja tāpēc, ka es gribēju to, kur Gerkens un Leiškalns pa bārmenu Jūrmalā. Par bārmenu neļāva bez diplomu? Vajadzēja vidēju izglītību. Tā labi. Nopietni. Neņēma bārmeņus bez vidējās izglītības? Jā, vismaz vidējo. Nu, tu netiki pa bārmenu. Nē, tur bija savādāk. Man ticīgā māte, es tajā brīdī akal nedzēru, gads, nezinu, pēc pirmās, trečās, nē, kaut kāds ampuls. Starp citu, ampuls man ir trīs. Pirmās šujienīgs Liepājā, nākamais pilsētas mērs, otrs Zatlers, nākamais prezidents,
Un trešo draugs teica, nu cik tam tā ir ripotā ampula tev te pa šoplādī nāks, nenāks. Drošinātā ieliku un... Neskrienātiem pa priekšu. Davai, beidzās vidusskola, ko tu darīji? Nu, gribēju teātri strādāt. Pakaļ, tikko tu teici, ka tu gribēji Gerkenu vietā Barčikā. Ā, tas jau bija vēlāk, tas jau Rīgas periods. Es par Lietpāli. Nu, labi. Beidzās es skola, gribēji tikt teātrī pār... Jā, mamma sabaidīja, ka viņiem būs baigies sūdi. Man bija 16 gada, elektrība kaut kādu nosvetīs. Viņi dzirdēja, ka tur ir teātra arī aizkulises. Kaut ko bija dzirdējis par to. Es jau biju tik jauns, ka es domāju, nu teātra, es tikai biju redzējis no skatu. Nē, man draugi strādāja par skatuvniekiem, kaut ko jau es zināju. Nu, bet tad tu tiki tajā teātri? Nē, es man aizvedu uz Liepājas ceļu mašu un nu, ievedu instrumentālā cehā, ko grib darīt. Nu, kaut kas griežas, kaut kas slīpējās. Un es to domāju, vismaz kaut kas griežas. Nu, kļuvu pa virpādāju. Tad es sapaku, ka es neesmu tam dzimis. Jo es gulogu mainījies tikai, daži bija dzelteni, zīvi, ne, zīvi viņi nepalīdz, nebija tā nosloši balti, apsniguši, zaļi, dzelteni, nu kādu vēl tur daži mēdz būt, aiz logi man bija tā kā. Nu, tā kā tu pagaidām sēd, man bija revolver virs par baigiem apgriezieniem. Nu labi, netika teatri, ko tālāk? Nu tālāk padomju armiju. Divi gadi? Divi, man paveicās, bija pirmais uz diviem. Kenigsbergā. Kenigsbergā? Bet tos, ko es nomainīju... Tāpēc Kaļiņingradā. Jā. Nu, kādu tur Kaļiņingradu? Es viņu Kenigsbergā un viss. Labi, okei. Okay. Un Krievi tur neko nebūvēja, viņam iedevus 50 gadiem. Es tikai nesaprotu, kāpēc viņam jādevuši. Tad es lēdo pagai pārmaiņas pēc Ukraiņiem. Viņam vajadzēja atstāt pēc 50 gadiem, pēc kara beigām. Čečers nu, tur sadalīja viņu to Eiropu, kā viņam likās pareizi. Labi. Roosevelts nomīzi viņiem vajadzēja Krīmu Amerikas žīdiem atdot. Viņš pat neieminējās Staļinam, ka vajadz Krīmu našu. Amerikas žīdiem? Nu, tāda bija tā. Nu, a, kam tad pasaules bagātības piedēja? 90 daļas. Nu, ebrejiem, teiksim tā. Kaut gan normāli ebrieti man saka, tu man lūdzu nesāc pa ebrieties ar žīdiem. Nu, visu viņi priet lepojas ar to. Es to arī esmu dzirdējis, jā. Jā, ir cilvēki, kas to... Tas jau ir komunisti izdomāja. Nu, kadreiz ar to Wolfsvalnu bēlu biznesmenu runāju, viņš arī teica, ka žīdi tas ir normāls. Normāli. Nu, ka ebrejs tas ir tieši... Nu, tā kā tev pa Latviju nosaukt. Tas slikti. Nu, labi, atnāca no Krieviem, ko darīja. Sāka iefiltrēties Rīgā. Man tur sasolīja karmijas biedri, ka man viss te būs. Izrādās, viņi paši tur dzīvoja aiz aizkariņu pie vecākiem. Jā, saka, sasolīja, ka tev būs kas? Volgas ministrijas, mēs dzīvošu. Nu, no, bagaidi, tu atnāci no Krieviem, tev sola. Davai, tev būs ministrijas Volgas. Nopietni, tu tik dumš, lai to pieņemtu kā tīro monētu? Nu, es esmu panājuši jau joprojām. Un tu viņiem tagā nocēji? Un kas, jā, tev bija, un kas tev bija jādara, lai to visu dabūtu? Jāsāk ar kaut kādu pierakstu jādabū, bez pierakstu neņem dabū. Man pat atlaid no televīzijas un radio komitejas, tāpēc, ka pirmais aģēlis no Čehijas izsauc, teica, ka bez pierakstu tik smalkā valsts iestādē, slepanā bez mazvai nezīgs strādāt. Es saku, es pierakstīšos pie mammas, lidošu uz darbu ar lidmašīnu, 3 rubuļu maksāju ļotēm toreiz. Viņiem tas likās tā kā neticami, kaut kā reāli bija izpildāms. Televīzija bija daudz komandēm, varētu tik ierasties uz komandēm laiku, ar ļotēm. Labi, tu man tagad novirzīji no tēmas. Es kubīku ar pipermētru garšu, es turpinu veipot, starp citu, jo daudzi skaita manas cigaretes, un es negribu viņiem ļaut tādu iespēju, un pats pamēģinu. Nē, cigāri paņēmu uz cisku skubietu, sarelētāks skubietu piegaršu. Jā, šitas ļoti seksīgi, jā. Es gan nepīpēju pēdējā reizi, laikā savā dzimenītē. Atgriežamies vēl pie stāsta. Tu atgriezies no Grieviem, tev solīja ministriju ar mašīnām. Jā, jā, jā. Tu teici, ka... Nu, okei, okay, es nafik... atkūlos uz Rīgu. Atkūlies. Un? Nu, neko. Atved labākās kojas uz to brīdi, kas bija jāatcīt pie spicis. Mēs runājam par kaut kādu 70. Gadu sākumu šo. 73. Janvārds. 73. Jā. Nā, cik gadu pa... O, jo, haidi, cik... Dafīgā. Nu, labi, atradi kaut kādas kojas. 50 gadi? Dafīgā, jā. 50 tieši. Tā jau jubilē pilnīgi. Jā, jā, jā. Nu,
un atradi kaut kādus kojas, kur dzīvo, tā ko darīt, ko strādā. Tā, man tur iedeva kaut kādu Zahāru veco un aizsūtīja komandē uz Sibīriju. Kaut kādas, tur bija eksperimentāja, lai es kā rūpnīcu vajadzēja kaut kādas stieņas pataisīt pa federēm. Ja. Brauc tur, kur tais metro kaut kur, vai nezinu ko. Un cik ilgi tas ilga? Divi mēneši. Un man bija Hakols, Hakolam bija līdz Latvieta, nu Čangalieta no šitā, no Kauguriem. Viņi tur divotā tur, viņš viņu uzdēma augšā Kraus kastē, ārā mīnus 30, vējš vēl. Tā kā mums? Ja, nē, nu viņi tur par kaut ko, nezinu, sastrīdējās. Es maliņā sēžu, viņu grūti, nu brūti pa vidu, ne mani. Viņš viņu uzdēma augšā tādā salā, es saku, viņi tiek nosals. Viņš saka, jāpārmāc, viņi piebungās, kad būs nu, pēdējā stundiņa klāt bungāšot. Es domāju, nu labi, varbūt bungās arī, kas tur vairs bungās? Lēdz gabals. Nē, beigās piebungāja, bet ir pārsulis. Nu, tā spītīgi, tas, jā, starp citu, es taisīju cukrājumā. Lū. Bet man krievi teica, nu, bērnības draugi visi sētā bija krievi teica, ka es uz Latišas ruskai dušai, tagad ir kļūt labojums. Kā hoļskai dušai varbūt. Un mans draugs Balštīgs mācītājs nevar izdomāt, kas svarīgāk, kur piedzīmes vai kur taisīts. Es domāju, kur taisīts ir svarīgāk, tāpēc, ka tur zvaigznēm, klikšķim jābūt, kam tik tur nav jābūt. Piedzīme tur, kur divi saliksies, tāpat jādzīmst, jo to ir cūrčups. Labi, divi mēneši tur. Pēc tam malci apakaļ pasūtīja visu dirst, nevajag tev to. Krievs, tu domā? Nu, to, tur, kur tu tur tos. Ā, tur bija trīs mēneši, bet es dabūju pagaidu pierakstu kojās. To es iestājos Latvijas televīzijā, radio komitejā, telefilmā, vai visi trīs kopā bija. Kur tu iestājies? Telefilma arī bija, nu, visi trīs. Doma laukumā bija kadra daļa. Tevi nu, paņēma telefilmā? Arī. Nu, kā paņēma, nebija jau viģiku vispirms. Panorāmu uzņēmu uz Malbaltu, ne Malbaltu, tad nebija krāsājuma. Jā. Nu, tā viņa fiks attīstīja un tad rādīja, varēja palaist gaisā tikai. A ko tu tur darīji? Maistījos, bija Vilnis. Nu, uzpār šoferēju. No Vilnis, no ar Vilnis. Šoferēju. Okay. Redz, te bija, laikam, celtniecība raidījuma redaktors tur. Es saku, nu, tev viss forši sekretāri, tur pazvanīja, tev mašīna piedzem, tā kā es piebraucu. Viņš saka, tas viss ir sūds. Redzi, Jānis Briedzis, bez adreses. Un es saņem to vēstuli. Tas ir rādītājs, nevis, ka tev tur viss ir, bet ka tev pazīst, pastāp, zini, kur tev. Bet kā tu varēji šoferēt? Tu jau taču tad jau diezgan, nu, meiti normāli. Es tad vēl kļuvu alkoholiķi pēc pirmās šķiršanās. Es jau nebrauc no Ķīžas ar dūņām vilkt ārā, teica, paliec, kur es. Trīs mēneši bezrūpīgs dzīves pēc Aldara ģenerāla direktora vadāšanas. Pagaidi, neskrienam ratiem, tad pa priekšā, kurā brīdī tad to precējies, cik gados? 24. 24? Tas nozīmē, tajā brīdī, kad tu strādāji tur pie tās telefilmas? Nē, tur man izdināra izsauca pirmu čekistu un teica, ka tur te nevar strādāt. Kāpēc? Tā man paņēma te kāpēc nevar strādāt? No tāpēc, ka es neesmu pieraksts, cilvēks bez pieraksta. A, tev vienkārši Rīgā nav pieraksts? Jā. Un tad nedrīkst aizstrādāt, ne no pierakstu. A kur tev bija pieraksts? Nu, vienkādi nebija. Vispār nebija. Izrakstījies, bet vispār stulbi izdarīja. Man vajadzēja caur bām ierasties, caur Sibīriju. No Krievijas iebraukt. Maigā lamūra maģistrāli. Jā, un tas būtu rindā pirmais, nevis bet no Liepais pēdējais. Bet kā, ja tev no pieraksts, tev vispār nevajag strādāt? Nē, tā nevar būt. Tāpēc, ka toreiz par bezdarbību saucās liekēdība un par to lika cietumu. Nu, aburts loks. Nē, nu varēja, kur ir kojas vienīgi iet strādāt. Nu, kur tev pierakst kojās. Tur jau darbs kāds. Un kur tu aizgāji? Celtniecība. Vai kaut kas tāds. A, kur tu aizgāji, kad tev izmet ārā? A, man paņēma komunistiskā presa pie sevis paspārnē. Nu, viss žurnāla avīzes, te pils ielā bija. A, kā par šoferi vai par žurnālis? Arī par šoferi, kāds žurnālis. Ar žurnālis labo? Nē, es visus pazīstu. Labi, ok, par šoferi. Jā, veida mani elita, es visu liek vēlākie sveicienu. Vadāji elitu veida mani?
Nu, arī. Bet tā kā viņi mēlo pantēru taisīja. Hei, melnā pantēra baigi lunka no... Man bija basketbola komanda. Man bija divas tētētē meitenes. Kā redakcijā teica, tūkstoši vētri ieradusies. Pagaidi, tu man vienkārši, bļeģ, sprīdzini... Jā, paskari man teica, aizēj pie... Sprīdzini smādzenes, kā... Aizēj pie psihologiem, tu ko daudz runā. Basketbola komandas padomu laikā, kāds tev varēja būt basketbola komandas? Tā vēl es nebiju padomu laikā. Tu aizskrēju lokomotīvai pa priekšu. Okay. Nu, davai, labi, davai, ok, mēs vadājam Veidemani un tur... Es jau biju pēc tam. ...žurnālists. Tad ko mēs pārlicām? No radio komitejas es aizgāju uz padomu presi. Padomu tur jau bija Volgas, tāpēc, ka viņi komunisti tad jau vecās Volgas. Jau ar Volgu. Salīdzinot ar to autoparku, kas bija televīzijā tāda pabērna lomā. Nu, tur viņiem pašiem, lai kaut kur pats aizbraukt, vajadzēja arī... Braukā ar Volgu. Jā, ar Volgām. Cik tev gadu bija? 21, 2. Jā, vēl precējos tikai 24, ja? Jā, es nocēlu bijuši. Šefam. Braukāju, labi, braukāju un... Nu, un tā man, protams, tur skauģi. Kas gribēja arī braukt? Izēt ārā no garažas. Es viņiem nedzēru kopā, tāpēc, ka man likās tas tā trūli dzēt garažā. Tur viņš priest par to, ka aprunāt citas apdirstu, ja man bija savu dzīvi. Arī toreiz jau. Nu, es ar draugiem tursēju. Viņi uzskatīja, ka es esmu lēpns, esmu lēcīgs, ka es ar viņiem nesadzerot. Nu, nebija tā, ka es galīgi nedzēru, bet nedzēru, ko pagadās. Kad nodzēros, tā gan ar bandītiem, politiķiem. Jā, līdz tam mēs vēl tiks. Vēl tu neesi šobrīd. Davai, mums ir 22 gadi, mēs vēl neesam nodzērušies. Nē, es jau baidos. Garāzā nedzeram un mūs met ārā tagad. Tāpēc, ka ir skauģi un mūs... Normāli sievišķi komunisti, viņi bija kadradais, ne, arodrības priekšnieks, viņi ēmās aizstāvēt. Man visas redakcijas uzrakstīja, ka bez manas vispār dzīvot nevar, bet tas tiesam tiem puišiem, kas čīkstēja, pīkstēja, ka man jābūt mājā, es biju, nu, vajag, es varēju trijos naktīs startēt. Tā arī rābultiņas vīra. Napat klaici kā krievis. Nu, tas pēc tam, jā. Labi, nu. Izmet ārā tevi no turienes. Nu, tad sākās ilgais ceļš kāpās, kur tik ne, tam ceļ policists iekārtoja autoremonta rūpnīcā. Es Belmaram biju tehnisko palīdzību. Nu, es vadāju tur rezervas riepas viņam. Nu, viņš braukāja pa Apeli. Nu, Zelta Volga vai kā viņi tur skaitījās. Nu, bija biķernieki trās Minskā un Volgagradā, un kur tik vēl nebija. Nu, es ņem... Labi. Ar otru mašīnī no pakaļas. Bet teikt, mēs jau 24 gados, saka, tu jau precējies. Vēl nē, es auto remontu rūpnīcā. Bet pie direktoriem klāt netika, viņi jau bija miljonāri pagrīdz. Tur bija rebas, ministriem nekā nebija, tagad ir otrādi. Direktori vispār nav, un ministriem ir viss. Ok. Nu, labi, tālāk? Nu, tālāk es... Sačibināju vienam, tur viss bija, nu, vecos takšas pārtaisīja pa vidēju līmeņu priekšniecības valdu no dienas mašīnām. Nu, es palīdzēju ūdens kanalizācijas šefam, nu, daboju visu, ko viņam vajag, lai viņam būtu tā mašīna puslīdz līdzīga. Tā, ja tu vienkārši tur nepiegāji klāt, tev iedeva tādu, ko uzreiz jāremontē tālāk, un viņi tikai pārkrāsoja tur kaut ko, nu. Ok, tālāk. Nu, nonāca, aizbraucam uz Tallinu pieredzes apmaiņā, saucās, nedēļa pa somu pirtīm, un es tur haltūrēju. Tajā laikā tur šnabu pārdēt, nu, tie haltūršīki. Man aptur, es domāju, jābrauc, ne, kur šnabas, man nav un vēl nebija. Pēc tam Rīgā ievies to, nu, kad pat ne tikai tačkās, bet, nu, aptur, jebkur mašīna viņam bagažniekā ir. Nakts. Es atceros tos laikus, ka nu, labi, takšos varēja dabūt šņabi, jā. Bet izrādās, nu, tur skraidīja tāda super mini, tāda modelīte. Nu, viņa kaut kā, nu, man toreiz, nu, kaut kā nepievērts uzmanību. Man tā sekretāra, kas tev modīt nepatīk. Es saku, nu, nē. Es tagad nezināju, ka viņa šefs pieņēmas darbā ar dzīvokļu ierādīšanu kā perspektīvu mīļāko. Mēs viņu aprec, man, protams, nozog numuru, lika nozog priekšējā numuru nozog. Numuru pazaudēt mašīnē, tas tā kā tagad pistoli būtu pazaudēt apmēram analoģiski. Man teica, man vieglāk atlaist, nekā kamēr tur numuru dabūšot jaunu, un ko tik ne. Nī, nafik tu viņu precēji? Tāpēc, ka viņi bija draugiem patīk.
Nevis tev, bet draugiem. Bet... Nē, nu, ja ir divi centimetri, tur būtu pietrūcis, tad viņi būtu pie astāts, tur Rīgas modēs uz mēles. It kā divi centimetri dēļ, bet es domāju, ka viņi ne tam tā parakties. Tā viņi Kam vajadzēja, tur droši vien nekas jau nomainījās. Tu saki, draugiem patika, tāpēc es apprecēju. Man tas izklausās... Es par sprecu nevis tāpēc, ka draugiem patīk, bet tāpēc, ka man patīk. Nu, nai bija tā, ka gluži nepatīk. Nu, kā var nepatīk 90, 60, 90. Jā, tu esi samērījis. Nē, mēs tur... Jā, viņi nebija, un pēc tam baigi ilgi turējies līdz izmēru brīvējumu. Ko tagad nevarētu pateikt vairs. Bet tā laikā vēl tu baigi nepiļīji, vai ne? Nē, nu tā kā visi sēsdienu svētdienu. Nu, kaut kāds plus mīnus. Nu labi, aprecējies. Ko tu, kā tas tavu dzīvi izmainīja? Nu, mums piedzima meita. Es viņu, es gāju. Nu man tās darbietas vairāk kā sievietes vien brīdī bija. Tagad varbūt ir otrā. Tas visiem tā. Varbūt man varbūt savu. I tā. Nu, darbietas. Ne darbietas, ne sievietes nevar saskaitīt. Mēģināju, tas murks tas. Nu, labi. Nu, un devai, tu esi... Nē, pa starp vēl bija Latauto Dormost. Nu, tepat arī Smilšielā. Nu, visi ceļinieki. Es biju Satims drošības dienas, Volga man bija. Nu, kad kāds ceļi rūlis kādam pārrūlē pār, tad es braucu skatīties, kas pat esam, kāpēc. Nu... Tā, ka... Skatos to cigāru nekādu. Varbūt tev iedod saltiņu piparmētru. Starp citu, jā, cigāru pataupīšu. Foršāk būs, jā, šis foršs. Oi, saltiņš ir piparmētru, zaļš. Šitas ir piparmētru, tiešām, zaļš ir piparmētrs. Jā. Šito te mentolu nāgrāšu, nu? Šodien mums ir... Tem... Nu, kā ir, tā ir, tā ir jādzīvē, jā, nav ko te... Nu, labi, davai, nu, aprecējies bāds, Jaun Džeks modeli gandrīz vai modeli aprecējies. Viņi arī bija. Viņi vēl bija. Es gan asmātēju prasīju, vai... Es gan divi centimetri vai... pietrūka. Nu, toreiz, ka bija inte rituālīņa, tur tā... Man draugs tur fotogrāfs bija, nu, ne pirmais, laikam, otrais tajā brīdī. A, ko viņiem mobilēt? Tu kaut kāds tur šoferis, nafig viņiem modelis, tas jau tajā laikās, ka tajās baigās vecenas. Nu, viņi nebija tikusi uz tās mēles. Nu, tur tā īsijā čeka. Tā tava laimīgā loza, ka viņi nebija tikusi. Vēl viņai divi centimetri, un tu viņu nedobūt. Jā, tieši tā, divi centimetri. Man paveicās, viņi bija divi centimetri pa īsā, visām špiļkām. Labi, un uzreiz momentā meita piedzima? Jā, nu, vispār tas, nu, kā lai neprec, mums būs bērns, nu. A, tu biši viņi jau bija stāvokli, un jā, nebija, nu, kur likties iesprūt. Nu, jā, tas nebija tā, kā es tur jau tālredzīgi, un pēc tam bērni. Tev bija jauns status, tev tagad bija jānodrošina ģimeni. Tā jāpaliek nopietnākam. Nu, tad tā ir atvērtotoru mostā. Man bija Volga, tas Satims drošības, bet divas tagad tādas bija ar uzrakstiem. Satims drošības dienas Rīgā. Vienu takšparkam, otru man. No mums, no man. Nu jā, ka man. Viņi jau man mājas stāvēja, protams, ka man. Nu, uz darbu aizbrauc kādreiz ar viņu. Nu, Volga. Man es kalturē, 8. marts atceros, Spilvē vēl bija kroks. Kaut kādu pārīt vēdu viņi man atstāja, nu, aizmirst šampāni, ja tas špiļkām. Špiļkas sievai nederēja, nu tāds, tajā laikā tā kā nebija vispār. Nu, foršs tupels, nu, priekš tiem laikiem, protams. Un, bļēģi, viņai neder. Aiz frizierē, rīdzniekā. Atved sievai špiļkas un neder viņai. Nu, jā. Atved dāmaru. Nu, šampiņu. Atdev frizierē savai frizierē rīdzniekā, tajā Vaļņielā. Tai derēja. Tagad man izsauc menti, atņem tiesības, saka tā, atdos špiļkas, dabūs tiesības atpakaļ. Nopietni. Nopietni. Es atņem frizierī špiļkas, to tupels, man atdod tiesības. A kā viņi Bet no darba jau ir atlaiduši. A kā viņi zināja, ka tev ir špiļkas? Menti kā zināja. Vai viņi tev piedāvātu tādu dīlu, viņiem jāzina, ka tev ir špiļkas? Nē, nu viņi bija paziņojuši, ka braukuši no Spils lidos skrogumā. Jā, vēdz tāds satiksmes drošības dienas džeks, nu tāds Volgas tikai divas izskaitļot takšparkā vai manējiem nebija problēmas. Viņi man saka, tu ne reiz nes pusgadu laikā bijis garažā. Nu un... Tāpēc tu skaidies tikai uz papīru? Saņēmi visu. Nē, nu, it kā jau garažā mašīnē jāstāv. Padomu laikos tad nedrīkst izmantot savā vajadzībā. Jā, iedzīvēt savā vajadzībā. Tagad arī nevar. Nu, tagad teorētis. Baidās, jā, tagad baidās. Jā. Labi, bet klausies, bet, nu, tu labi aprecējies, bet tu pirms tam biji baigais babņiks, vai tu biji tāds kautrīgais džeks? Nu, nē, nemūžam. Babņiks bija?
Cik sev atceros, jā, nē, nu, jā. Nu. Tu vēl tagad esi? Protams. Ja tu spriežot pēc tajiem tiktokiem ar kādām tiktu beibēm, tur nebildēji. Nu, bet ko teicu var darīt, kad ieliec gultā, tev pilnīgi baili. Nav kur likties, neiešu pausties. Nē, es prasu, CD karti ir, apstos tiešām, ir jau 18. Tu skaties, vai ir 18? Protams. Nē, nu, var jau tik no 16. Tik var jau ir kā no 16, bet, zin kā, viņa tiesā var mainīt liecību, teiksim. Pagaidz. Es tomēr negribēju. Un tad tev ir tik jaunas beibes. Man bišķi mazāk gadu kā tev, bet man nav tik jaunas. A tu prasi pilnīgi ID? Nu, viena no pēdējām bija, bet tik tā kā es neieliku, viņa pats sevi ielikās. Ok, tu mani šokēji, labi, ejam tālāk. Protams, mamma, bet nevis uzbrauc, bet teica, nu, jā, nu, viņa ir pilngadīga, bet nav bijuši prāti. Jo, ka man 71. Gadā tik vajadzēja it kā nobriest. Bet galvenais sevi nezaudēt bērnkam. Rubens teica. Ar to tev nav problēmas, jā. Ar to tev nav problēmas, tas tev ir. Labi. Tagad tā, pirmā sieva, piedzimis bērns, policija atdevi špīkas. Jā, es viņu pat neredzēju, policija nokārtojas. Labi, ejam tālāk, dzīvojam tālāk. Strādā turpat, viss normāli. Kur turpat, tur ir visās atlaisas. Nu, ar to tā sākās tas pats. Ar to policiju tad tev ir ievēt ārā. Man bija mazākais priekšnieks, tas satiks drošības dienas, tas bija čekists, neieredzēts, tai kantori tur pārcēlēt. Jā, uzvārdiņš, uzreiz čekists, tas saucam vārdos. Nu, viņš jau domāja, ka mīrs. Viņš man teica, ka viņš maizīt dalīs gūstekņiem, ka varēja dot, un arī nedot. Maskai? Ko? Es taču dalīju maizīt gūstekņiem. Tas nekas, ka es čekists, ja? Kaut kā tā. No, jā, nu, bet viņš apsargāja tos. Jā, nu, okay. Labi, Dievs ar viņu runāja. No, Dievs ar to čekis, protams. Tagad vispār tāds kategorijas lustrācijas nav bijis. Kas valda, paši ziniet, ja neziniet, var pateikt priekšē. Pasaki. Nu, tie paši. Kur tu gribi teikt, ka Briškens jau nav nekāds čekis, viņš jau vēl nebija piedzimis. No, jau nav vienīgi tie, bet viņiem vecāk bija. Kariņi jau ir par čekis, tu īsti nenozogu. Pat ir filma atpakaļ, vai vecāki Eviku sākums. Eviku Siliņu arī nenozog pat čekisti nekādā, viņi jau vēl nebija maziņš viņš. Nu, bet viņiem bija vecāki. Labi, nu vecāki jau to tagad. Ābels tāli netkrīt. Caur tevi kā caur marioneti, domā vecāki tagad baigi vecāki. Nezinu, kas dod valsts pielaides pirmā līmeņa arī. Ā, vēl, tur jau gan tu esi tuvāk, jā. Labi, domāju, atgriežamies. Pie dirsts viss čekists. Jā, viss tevi. Runājam nav. Par tevi. Tagad vispār nav un viss ir reabilitējušies. Tev aug meita, tev ir sieva. Ā, man sievas māte pievāca uz Salasgrīvu, uz laukiem, lai es vedu. Viņa nokāva gopa, cūku, kartfeļus vairs neaudzē, vilnis viss var dabūt. Es tik vedu, lai es biežāk rādos tajos laukos. A kāpēc vilnis viss var dabūt? Kāpēc tu varēji dabūt visu? Man ir sieva paņēma to blociņu. Kas tātad? Es saku, tā ir desa, tā ir šampānijas, tās ir šonskolādes konfekts, tas ir tas, tā ir tā. Nu, viss bija jādrāži, bija jāvadā vismaz. Okay. Nav seksu, nav končas. Tāpēc, ja viņi tā nedod seksu, tu neved končas mārķi? Nē, ja es viņu nedrāstu. Nē, nu labi, ne jau viss tur viennozīmīgi, nu bija dažādi. Nu, tev bija ideāli tā laulība dzīves? Nu, protams, ka nē. Kāpēc nē? Nu, man ceturtā točiņa vairs nebūs Latvijas. Pagaidi, līdz ceturtajai vēl tiksim. Mēs nu, kā, tagad pirmajā esam iestrēguši. Viņi bija pavest un pamest pie Mālās jūras kaut kāds. Priekš tiem laikam turīgs džeks bija viņu... Nevainīgi vatnējums pirms mānas. Es pirmais nekad neesmu būt. Tev liekas, ka viņai tā man nekad nevajag nevainīgi. Es labāk būšu pēdējais labākais nekā pirmais sodīgākais. Arī fakts. Tā es tev varu piegust. Nu, es tik saprotamies. It's good choice. Kaut kā tā. Labāk pēdējais labākais nekā pirmais sodīgākais. Yes. Nu, labi, nu, kas sagājas sviestā? Kas sagājas sviestā? Tu strādāji konču svēdi. Jā, no takš par gadu es pat aizvilku līdz atvaļinājumam. Man tur negribēja ņemt, kāpēc es esmu atlaists. Es saku, es nu haltūrēju. Saku, nu tad jau tā. Es saku, bet ka ko te jums vajag, lai naudu vēd, johaidī. Man atlaid tā. Laikam jāsaka latvišku, varbūt kāds arī krieviši nesaprot. Mierīgi lamāties var. Nē, tur nav jālamājas. Tur vienkārši nu, pastāsts tāds, ka tālāk izmantot Rīgas taksometru parku
ka nav mērķtiecīgi, jo iekavās strādā uz sevīm. Man vien miļons lieku kilometru. Nevis uz uzņēmu. Jā, protams, uz sevi. Pats brauc pie vecenēm. Jā, draugi vecenēm. Kilometri neatbilst uz maliem, čočikam. Uz lietu, uz maliem tirgiem. Jā. Nekā, protams, ka neatbilst. Kā tu var atbilst? Zin, kā, viņš... Piedod, maz atkāpju. Zin, kā man vienreiz bija tajos senos laikos, kad es taisīju pasākumus vēl nu, pirms 20 vairāk gadiem. Daudz naudas bija, bet Es tagad, nu, pilnīgā pāli ar to taksimetru organizāciju mājās, nu, līdz Ķengaragam no centra. Tas bija vēl vecie takši. Jā, un viņš saka, 48 lati. Un es saku, tie Latvos vai rubļos tur runā? Es viņam saku, tie huieli no centra līdz Ķengaragam 48 lati. A viņš saka, a pakā dievačak razvadīļi? Jā, razvadīļi. A es neko neesmu. Razvadīļi ir razvadīļi. Nu, čipā aizvadām meitenes pa mājām, a es neko par to ne... Es pat ceram, es nogulējis. Viņš saka, 48 lati, bāds, fuck! No, man arī bijis tās tādā. Dabūju maksāt. Es pat audzēju bārdi, es nezināju, kāda sūdza savārdīt, es gāju ākalā ar... Taudzēja bārdu, savārīja sūdzu, pēc tam nodzinu. Jā, atkal, atkal, jā, nu, bārdu, nu, ja tev vienreiz redzējuši, un tev vien atcerās bārdu, reiz tev maina to imidži, kā, un tad atkal, nu, audzēja un dzina nost, līdz laiku maskējos, it kā. Es joprojām tā daru, bet nekas. Tātad izmet tevi no turienes, sieva saka, bļēģi, jā, kā tu nav, jā. Ģimenei nauda, mums ir meita. Ā! Tad es sadomāju, johaidī bar, mēs taksis saprat, ka barmiņu pelna vairāk. Nu, pat oficianti, es domāju, nu, es tak neies. Tu tā vienkārši pasēdēji, izdomāju, ka šitie džeki pelna vairāk. Nu, man vajag barmiņu, tas papīrs johaidī. Jā, iet kaut kādā profenē. Kāda profenē? Nu, kaut kādās kursos. Vajag. Nu, jā, kurs. Aizgāji? Es vienreiz man bija tur, laikam bija jūsas, bet nozīme, es zinu, ka Žaks tur Jūrmalā, restorāna Jūrmala, kur labākos vissavienības, nu, visa Eiropas labākos oficiants gatavoja. Uzlām teica, ka tur, tev tur neņēmis, nu, labi nozīme, bet kaut kā nesanāca. Nepaņēma. Nē. Un tad, krīvs bija tāds, ka kur dabūtu ātrāk to barmiņu diplomu, visātrāk devu Azānam, nu, radinieks. Nu, Azāna bija dinastija tāda. Nu, arī vienkārši jumpirkst. Bet es varēju, protams, bet mani draugi, jeb nedraugi, būtu nostučījuši, ka Milnīm daudz naudu, viņš tagad nav nekāds bārmiņu kursus beidz, viņš nopirka diplomu, nopirka padomu laikiem. Tas jau... Tev arī nebija tik daudz naudas, no kurienes lai tev būtu tajā laikā? Nu, viņi jau nebija pārāk dārgi, es varēju Krievijas augstskola diplomus sapirkt. Kad jā, tu būtu nopirkt, neko nebūtu mācējis, arī nav rezonas. Atnākšu strādāt un neko nemāku. Nu, stulbi, jā. Labi, tu aiz... Ko nemāku? Tu izgāji tos kursus. No nē, tā, es uz restorānu vagoniem devis ātrāk. Es biju vienu gadu biežāk Maskavā, saka. Maskava, Rīga? Jā, jā, pirmais vagons nav mēr vanu. Viss savienības labākais. Restorānu vagons. Jā. Biļets var dabūt tikai pieturinātie Kremlī. Un SVH galā kremlisti brauc. Nu, tādi jau pilnīgi. Tā kā, no. Un beidzās ar to, ka man tajā SV vagonā, nu, VIP-ā, brauc divas čekistas pavadonas, parasti vienā vagonā, uz diviem vagoniem viena bija, vai nu katrā viena. A tur divas. Un abas strādā uz čeku, protams. Un abas tu izrādi? Tā nē, es ģenerāli izdzēju 5 koņaks līdz Maskavai. Tad viņš bija atbraucis inspektēt Baltijas kara apgabalu. Un šitās divas sučkas tevi nostuči? Protams. Un tevi atkal izmet arī atkal no vagona. Ritošā tev sastāvā. Neizklausās tev tik rožainis sešu tai dzīvē. Un paralēlā sieva zāģēt. Tad nevienā darbā nevar noturēties tev. Nē, nē, man nezāģēju. Kamēr bija nauda, nezāģēju. Bet es pieredzēju. Viss, pats zinu, no kurienes, visas meitenes foršas, no kurienes liktās sievas, paši izlaižam. Paši izlaižam? Protams. Tu stāks braukājies vispār kapeiks neskaiti, bļoda ar naudi. Ejot ārā, iegrēba kabatās, un tur ir kaut kāds, nu, paši, padomu laikos 20 rubļi. Kuļi man pirms 30 gadiem to neizstāstīja paši vainīgi? Kam? Man. Nu, kaut kā zvaigznes nesastājās. Bet kāds pasākums, es jau arī organizēju pasākums. Roks pret neatkarību, Meža parkā, es skaitīju, cik lopu vagons apmājām vēlāk, lai 100 000 aizves uz Sibīriju.
Raks par brīvu, raks par neatkarību, raks pret, pret narkomāniju. Līdz tam mēs vēl neesam tikuši tevi noņēmu no vilciena, tev ir meita, tev ir sieva. Jā. Un tu esi bezdarbnieks. Ar sievu salā, tas ir meita Salasgrīvā, man nav atskaits punkts. Kas ir sieva? Nu, vēl frigīda. Sievieta, ar kur tu dzīvo? Frigīda, tāpēc seksu, ne... jā, ne. Seksu nedod. Nu, Frigīda, nu ko tas nozīmē? Nē, nu, de, nu kā nedēv, dēv jau, bet nu, tas viņai bija, viņai bija svarīgāk no rītiem labi izskatīties, lai viņai komplementu. Tāpēc nebija atsaucīga procesā. Nu, tā varētu teikt, jā. Nu, es teiktu, ka viņa apģirst, viņa bija forša nu, kolosāla un bērnu māmiņa kā nekā. Bet Frigīda tāda neārstējās. Nu, nē, no to droši vien varēja, bet vai tam man bija... Kaut kur reizēm tas ir no veča atkarīgi. Protams, es saprotu, kad viņi varēja atgriezt dzīvē, nu, tajā normālā it kā. Bet tā man būtu visu laiku viņa tā kā, kas esi pedagogs vai? Es gāju pie jau gatavām. Pirmo reizi es dzirdu šitas labs teksts. Laulības dzīvē, nu, gļēķi, es neesmu pedagogs. Šit ir labi. Nav vīrietim laulības dzīvē jābūt pedagogam. Es gāju, es visu gatavu. Jā. Jā. Sāku, viņi man brauc līdz pa pirtīm. Bet tā viņa teica, ne, man no rīta labi aizstās. Viņai bija kaifs saņemt no rīta komplimentu. Vai, cik tu jauki izskaties, kā tev jauni kleitu. Un es pirku no kaut kādiem žīdeniem, kas brauc uz Kanādu, kur tur uz Izraēlu, kur no kurā viņš tur aidā. No kurienes tev piķi? Uz taksi. Mm. Es teiktu, nav neskaitīju. Ne toreiz, ne tagad. Labi. Nomet tevi no vilciena tālāk. Ā, vilciena nometā, kas bija pēc vilciena, tiri. Tieslietu ministrī. Pie dzenīša strādāju. Nomet no vilciena, tu aizēju uz tieslietu ministrī nobiedu. Ei, saka, mēs jau tā neko daudz nevaru maksāt, tad es zinu, ka ir atsevišķi garāži tur Antonijas. Tu man kaut kādā tajā Beketa UNESCO pasaulē absurda burt. Lietu pārvaldē. Man izmet no vilciena, es aizēju uz tieslietu ministrī. Nu kā? Nu, tāpēc, ka vajadzēja. Par šoferi? Par tādu naudu neviens negribēja strādāt. Nu, ok. Es teicu, man naudu neinteresē. Ā, jums neinteresē. Nu, tad jūs mums derat, ja? Jā, jā. Nu, zinot, ka mašīna būs mana, tad nafīk man tā nauda, ko viņi tur maksātu. Tas tā par kā es... Tu vari braukāt, kur tev vajag? Jā, protams. A, kur tev vajadzēja braukāt? Tā, kur, nu, Salasgrīvu, Liepāju, nu, kaut kur. Nu, kur vajag tur brauc. Bet tas bija maza oāzīgs. Bet ar sievu tu joprojām dzīvo? Dzīvoju. Un meitā jau ir jau cik? Nu, 4 gadiņi. 4 jau. Nē, 4 vēl nebija. 3. Nu, tu viss sit kā ir ok. Izņemot to niecīti, ka sieva Frigīda. Pa kreisi šauļ? Viņa? Tu? Nu, protams. Viņa tas ir skaidrs, ka nē. Nu, viņa netic. Viņa domā, man vēl visi mani draugi bļaba tu un es nē. A tu šauļ pa kreisi? Tev nekādu morālu tādu... Tev, nu, es nevēl... Tev ir viena fiša, kas jau Frigīda, ja viņa negrib, labi, es to dabūšu citur, ja? Kaut kāda tāda fiša? Protams. Es tak teicu, okay. Un tad viņa uzzina vienā brīdī. Tietru pacietību saudzināt. Bet viņa vienā brīdī uzzina to. Nē. Tu biji... Viņa ilgi neticēja. Tu tā kā vecs čekists, neviens tevi nevar pieķert. Man ir... Es taisnu brīnās, viņa bija punktuāli. Bet teica, būs tikos no laukiem atpakaļ, tad arī, zināju, pus mīnus nekāda. Viņa bazāra noļa tur bija. Nu, viņa lietveda viņa bija. Nu, viņa ir nu, visu notaļ tāda perfekta. Labi, davai tu strādā tieslietu ministrijā. Cik ilgi tu tur noturies? Maz. Braucam garām Aldarim, izrādās Aldari ģenerāldirektoram, jaunajam vajagot. Gavrilovam? Jā, vispirms aiziet čoms. Es saku, aizēju uzdeg, ko tur vajag. Viņš atnāk, es sarunāju savu dāmu. Es saku, ko sarunāju? Es teicu, man uzzini. Saucās draugs. Pats aiziet tavā vārdā un pats dabū darbu. Jā, Jāņa dēl un saka, ka Johai atnāks man čoms uzzināt, ko jums te vajag. Viņš nāc priekš manis uzzināt, nelietas. Ja. Un dabūja pats darbu. Jā, nu tas nav godīgi. Viņš saka, jā, tas nav godīgi. Nāc tu. Nu, es arī aizgāju. Ā, nē, no turienes man atlaida no tieslietu ministrijas. Kronis. Tur bija bufeta apakšā. Nu, tā tieslieta. Nu, tas ir tu, kur tagad nu, piemineklis šitām. Astram. Jā. Nu, tur man bija birojs. Ā, man vēl bija privilēģijas, varēja divas no sūtkām izplestīt ārā. Nu, man pienācās divi. Nu, es tak neiešu nest kaut ko.
Nu, man bija tas kraus, tāds maziņš mašīnīti. Bet tā, braukt varēja četrkabī. Nu, nē, ar kraus kastīti tāds. Nu, neliels maziņš. Nu, labi. Bet es stāvēju tur, kur tagad nedrīkst vairs neviens stāvēt. Protams. Saulainā pusē. Tu biji tieslietas ministrijas pārstāvs. Jā. Nu, nu, a kāpēc tev izmet? Kāpēc bufeta apakšā. Vecēns padzirdējuši, ka būs banāni. Es aizbraucu uz Rostovu, kas ir 200 metri no turienes. Man piekraupa, o mans draudzējums tur bufetnieces visādas oficiāns. Vielni pārdom man. Man tagad ir čupa naudu, banāni ar vien mazāk paliek. Tad vēl draugi man bērnam gultiņi aizved, tīrī, pirī. Es tagad atbraucu. Nu, tur ir sievišķi ar lieliem kuliem sanākuši, nu tik būs banāna, banāna vairs nav. Man zenītes ministrs izsauc, kur līk banāns. 300 kg. It kā, nu, 300-500 metri. Jā, nu, bet nauda ir. Man nav jau tā kā, es vienkārši nav banāni. Viņš tev saka, bļeģi, kur ir banāni? Man viss kārtībā. Un viņš saka, kur ir banāni, bļeģi? Nu, ko es tik ne... A, ko žināju, prasu, es prasu, nu, apēdu. 500 kg. Nē, es saku, man tur palīdzēja, bļeģi. Nāfika. Ārā no darba. Nu, tad, jā, tad es nonācu nu, pie LDF ģenerāla direktoram. Tad tu pie Gavrilova aizgāji? Nē, pirms Gavrilova. Pirms tev, jā? Viņš bija galvenais inženieris apvienībā Rīga, kur foršo saliņu staisīja. Nu, viņam bija piedāvājuši, viņš uzprasīja, protams, Žigols būs bez rindas man, tad seja par direktoru. Nu, tā viņi tur. Es tikai vienu nesaprotu. Kā tu varēji tajā laikā kļūt par alkoholu, ja tu visu laiku par šoferi strādā? Nē, nu kā man sieva teica, kad es nevienu dienu neesot bijis skaidrā, vismaz aldarīt braukājot. Tam viņš tu visu Bet laiku... es nedzēju aliņu. Strādā par šoferi un visu laiku piļīt. Konjaciņa, jā. Nu, tādā tonusā bija. Vispār man nodzirdīja bufetnieces. Tās tevas draudzinītes, kurām tu arī gulēji iekas. Nu, ne jau visam gulēju, bet sūdi tāda, menzūrs bija. Tagad lai uz godvāru, nu, ielēju, nu. Nezinu. Ielēši tik. A toreiz viņam vajadzēja mērīt stipri. Viņam nebija menzūra 25 gramu. Es gribēju, es gribēju pie kafijas tik vien. Man tā kā jābrauc. Viņš saka, nu, vai nu, ņem 50 vai nedabūs neko. Nu, dabīgi, a kur ir 50, tur ir 150. Un tad kaut kā tā aizgāja. Nu, labi. Un tā man aizsūtīja, nu, protams, ņigu. Nu, tā valga, protams, pie manas mājām. Viņa tikai ziemā nevarēja palaist šitā, tā 30 gadus salā. Šeit es braucu ar Žiguls dārbēs, ar valgu. Ne tikai valgas nevar palaist. Es dzīvoju mužinieku līdzdēju blakts jūras ostē. Nu, viņa lāča iela, kas tagad eksportīva. Nu, preti anatomikām. Sēle bija iedots pavagājot mītekls sateklē, ka man draugs apakšā caru laiku sūkņu vakumu radīja vecerīgas sūdiem, lai vēl kāra Daugava iekšā Daugavā. Nu, vākums iesūca. Tur bija iesūkšanas vieta, bet es sūkņu griezēt bez skaņas. Tā kā man bija trīs līmeņi dzīvoklis. Duši pirmā stāvā, otrā dzīvoja, trešā virtuvīte. Ok, labi. Nu, ejam tālāk. Nu, Aldarīt, cik ilgi noturējies? Nu, kad stāsts tāds. Direktors saka, nu, jau tev jāizveidina galva. Aizbrauc pelnai mašīnai pakaļ. Tur mums pienākās uz Saransku. Nu, gazīgs, bet... Ar... Sransku, parasti saka. Sransku, jā. Nu, es kamēr aizbraucu nedēļu atvadbalu kaut kādu, tur vēl to čortīku panelājumu sadzēros, no kā atmiņa zūda. Nu, zini, kas ir čortīks, ir tas limonādes spirts 70 grādi. Domā, ka dzer limonāda, ni figā. Un man liekas, tā kā no džina atmiņa zūda. Tāpēc, ka es vienreiz tramvajā braukā, es nezinu, cik ilgi. Uz riņķīti. Jā, nu. No sarkam Daugavs līdz Iļķiem un atpakaļ, nu, kamēr laikam atčuknījos. Nu, labi, aizbrauc pēc mēs. Nu, no, aizbrauc, lai man tur visi biļeti kaut kādi sagādnieki, tiem sagādniekiem sagādīšu. Zin kā, tur bija spied naudārā, tu atbrauc mašīnas kā jūra, bet tev nedod, gaidi, ka tu dosi. Nedod, nu, tad dzīvo viesnīca, tur dzerat tiem pārējiem gaidītēm. Tur. Es aizbrauc vienīgi iekulas. Sesdienas vakars šeit. Nu, vienmēr sakot, rūpnīca ciet, neko nevar dabūt, es pa krogiem. Viens, divi, visi notrālīni. Pēc mašīnas domāju, nu,
Divās dienās būšu mājā, tā kļukaidu, bet es aiz Maskavas 500 km vēl. Nē, tas 500 km aiz Gorkijas. Nu jā, sanāca kaut kur 900, aiz Maskavas un no Maskavas atkal 900 līdz šeit. Nu, kaut kur divās dienās. Toreiz jau nevarēja, varēja braukt, kamēr var redzēt kaut ko. Un? Nu, brauc. Pirmo reizi pamūru, es aizbraucu tādā, nu, te pavasars, tur johaidi pamūžas naktī, jāgulē, domāju, jāizgulēs, braukšu tālāk. Sniegs līdz ceļiem pēkšņi uzkrītas, nu, tā kā mums te nav, te ir. Es teiktu, nu, labi, brauc, bet viss forši, bet izliem klāns ārā, tas ir no 100 000 mašīnā varbūt vienīgai. Es tur varēju atskrūvēt trubiņas ātrumu ierobežotājs, tad varēju mačīt. Ātrāk it kā, bet man to nevajadzēja, tāpat 120 iet, nu, kur to gruzoviku. Pietiek. Nu, labi, nu. Nu, izliem klāns, es teiktu, nu, ko, nu, klāns zin, kas ir, nu, viss, motoru pārsit pušs, nu, viss tur izlīst, viss slikti. Es jaunai līdzi, mašīnai? Nu, pilni, nu, kā jaunai, tur bija tā, Gorkijā viņas uztaisīja, pēc tam dzīves turien lika pašas gaizē virsū, nu, to okay. Kasta citu. Krāsts tikai divas, dzeltena un zila. Es kaut kādā neņēmu skrīvu zilu, paņēmu normāli. Smilšu krāsā, jā, smilšu krāsā. Nu, labi, krāsā nav vājuma, bet nu, nepaveicās. Varēja ņemt, kur grib, bet paņēmu to, ko nevajag taisni. Aizvāk līdz milicijai, tie saķer galvu. Nē, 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 es saku, kad nedēļ, lai pastāvēs, kamēr es biju ruši tur, izrūlēšu tur. Būšu atpakaļ pakaļ. Nē, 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 neatstāju viņu, pēc nedēļas jau rāmas labi, ja vēl būs palicis tikai. Nu, nu labi, es tagad, nu, kur es skatos, kur reklamācija, kur mums kas. Domāju, nē, es slēgto pilsētu uz Gorkiju atpakaļ nebraukšu. Nu, Gorkijā es biju laikam garām, jā. Es esmu starp Gorkiju un Maskavu. Vai nu atpakaļ, bet es tikai uz priekšu, uz Maskavu, protams. Skatos, tur arī reklamācijas punkts. Tie vispār apdirsušies, tur ierauga gruzoviku kaut kādu pirmo reizi mūžā, laikam, kāds idiots. No laukiem atbraucis, kas pat kaut kādu pretenzijas te mums te uzstādīs, jo, es saku, no tu napīsa nebļēļ. A tur čaiks Volgas personīgās čaiks ministri, nu visiem naudi jāpēlna tur, laikam, cik es saprotu, pa personīgām Volgām čibināšana tur viss maksā tie, kam nu viņas tur pienācās. Nu jā, motors viņiem ir, kas mainīs, bļēviens, es saku, nu kur, nu sliktāk gadījumā es pats, nu man tur ielaidas, tur gandrīz mēnesi nodzīvoju, visiem eksperimentāliem Volgas tur kaut kādiem Gorkijas, tur spitāķeļiem. Beigās nonāca apakaļ. Nē, aizbrauc man tojiem tiesības kārtot uz Liepāju, man tanti Bernātos gribēja mājā atstāt. Es viņu pienautu ar konfekts tur. Uzvārds kurpi uz mājām manējais. Es tur gan nekad neesmu dzīvojis. Asens pateica, man nevajag. Nā, man vajag. Pat ansaka to draugiem to būdu, kas sūdu nodzirs. Tev jābrauc uz šeit dzīvi. Nu, iedzēja, kas viņu nokops. Nevis es dzīvoju Rīgā, māja tur, tanti mirst bad varbūt. Nu, māja uzdāvinājas. Es zinu, kas ir. Es sāku pazaudēt pavedienu. Nu, labi, bet tu jau man uzved uz īstā ceļas. Domāju, jā, atbraucam apakaļ Rīgā. Lai Rīgā vēl jātiek. Man, nu kā es tikšu Rīgā? Alda, es galvenais direktoru nezvanu. Sievas iekārtoja par sekretāru. Tur tie sūdi sākās. Sieva iekārtoja par sekretāru? Alderī, jā. Tur, kur tu pats strādā? Jā, tad es biju. Nu, šefam saka, sieva vainīga. Dumš bija vienā. Galīgi dumš. Tak nedomāju, es tagad iemācījiem dzīvoju. Nu, vajag sekretāru. Tā es gāju pensijā. Es saku, nu, man sieva prot drukāt uz mašīnu. Nu, tā, ka jūs saprotu, nu, ir divas alībī vairs nav. Tā tu arī sadirsi to laulību dzīvi, ja? Nu, jā. Tāpēc, kad, nu kā, kur, kāpēc nebija, bļēt, sieva? Kāpēc nebija šefs? A te es saku, sieva rekurs sēž kantorī. Nē, nu kā, iznāk no kabinēta, nu, kur tavs vīrs? A viņi arī nezina, alībī nav. Ejam tālāk. Un? Tev jākal no Aldera arī izmet? Nē, tur savādāk bišķi bija. Atteikti, tas kaltūri ir Liepāja. Vēl malu medībās bija trīs bises mums. Mēs trietā aizbraucam zaļo birs kaut ko šaut. Briežu šaut?
Nē, man bija tās stirnas graudi, bet es nezināju, kur vēl tie divi. Pirmkārt, man tās stirnas bija žēl, nebūtu varējis izšaut. Mm. Kad tie šaut, varbūt otrā pusē nošaut. Ja tev žēl, te nahren tu brauc. Nu, bet ekšanas kaut kāds, nu, mali medības, tas tā kutiņa nāruša. Nelikumīgi. Bet savā atpakaļ brauc ar policiju kaut kādā blāvā, bet zaļā birdzī, zin kā. Bet viņi bišķiņ kā kā nost, un mūs neapturē. Trīs stroļi, mašīna aizzīt, nu, tikpat kā. Nē, viņi nebija paziņot aizzīšanā. Bet, nu. Es vadāju mēbeles Liepājā, man draugam sievu mēbeļu veikalā vadītāja tā. Lietuviešiem pārdot dārgāk kā latviešiem, latviešu skopiem. Naudas nav. Lietuviešiem nav ar ko aizvest. Draugs Grušķīgs, es šoferis, mēs Lietuvu mēbeles. Nauda nāk aparē. Man, protams, atņem tiesības par to, ka izmantoju transportu iedzīvošanās nolūkos. Nu, atbrauc uz Rīgu, padoties tagad. Nu, jā, tie zina darbā, ka tiesības jau atņemts par haltūrašanu, nu, par nelikumīgu ieņēmumu gūšanu. Nu, viņš saka, nu, saprot, Volga, es tev tagad nevaru dot, ko pāriet, teiks. Nu, kaut kā jādomā ar galvu, laikam. Viņš saka, nu, bet tu vari iet pa ekspedītoru. Es domāju, jo, haidē, es tagad, bet... No direktora vietnieka, number one, pa kaut kādu tur ekspedītoru Grušķīgu, jo, haidē, vieti uz dirst. Brauc uz Jūrmalu, satiek no Kristīnas laikiem bufetnieca, kas ir zāles pārzina, laikā iecelt. Es saku, es tu tā kā darbi kaut kādu uz vasaru. Viņš jau aiztaisni šveicaru meklē. Es esmu profesionāls, ja kāds šveicariet. Aizved man pie tās Zatokas, kas galvenā pārvēja. Es domāju, nafti viņiem man jāredz, bet tur bija knīvs bārmeņi. Oficiāns viņi nevajadzēja, bārmeņi šveicari. Tas tā, lai viņi kā ieraug duras vērās. Un vēl neiedomājies, kāds naudu uzprasīja pie barči, ko viņi tur izdzērus. Nu, tie oficiāni bijuši, nebijuši viņai. Man jāiet. Tā prasa, pričamā prišol. Nu kā, kāpēc? Es saku, nu, tiesības atņēma. Nu, skaties, sudīgi strādās, nekad nedabūs viņus. Nu, labi, poņem, ja durāk, poņem. Un tad viņi vienreiz tiešām, tad es domāju, nu, tad kaut kādu bābnu ģerēviņus toreiz tik 2 miljonu vecenis atpūtās tajā Jūrmalā. Nu, tādu. Špidrilku, nu, tādu. Puķainā kleitā. Bet patika tev. Un es skatos zatakanāk. Nu, es nebūtu zinājis, nebūtu laicis iekšē. Teik, kur tu, bļēģi, prišlā, nahuļ, tu nužinā, bļēģi, tur pagrīdz miljonāru tusēju. Nu, viņi bija nostākti no centra, un tur tiem, kam bija Lichtenberg ieskaitot, man liekas, viņš tur bija iekūlies kaut kāda briļanta izniecība. Ne jau pats pakārās. Bija labs dzīves cilvēki nekarājās mežā. Nu, ar var gadīties, dāvs ar pats nošāvās. Uzbūvēja, uzbliez māju, pat 250 tūkstoši kvadrātmetri apdzīvumu ar platību. Nu, garažā pats nošāvās, noskaidro. Domāju, nu, zin kā, parasti jau nošāvi. Spēļu biznesa jau nekāds pārāk godīgi krimināls tik un tā. Ejam tālāk. Tātad tevi tur akal. Nē, nē, viss tur kārtībā. Bet man iestājas eiforija. Es pelnu tik daudz, ka notērēt nevar. Man svīt divas volgas. Tev ir sieva. Tu vari notērēt. Sieva jebkurš var notērēt. Nu, ko sieva? Nu, krievens saka, mūža jāsa grušs un te ir otrādi. Es nezinu, ko viņi tur. Nu, viņai labi no rīta aizstās. Nu, es vedu naudu. Viņa saka, tev baili nav man visam kabatām birst tādā. Kāpēc mums jābaidos? Mums likumīgi. Zin kā, tur pēc tiem laikiem 1000 tev ieliek kabatā, bāzes direktori kaut kādu. Es saku, nu, man tak nav ko izdot. A, nevajag, ko tu liecies mierā visu labi. Nu, vienot sakot, man bija 3 dienas štuka. Tas ir rubļos reiz 10. Nu, tā ir laikā, kad 120 rubļi bija nu, tagad, vidēja auga. Nu jā, vidēja. Normāli. Nu, protams, man, es braucu ar ātro palīdzību mājās. Viss sauc, ne, takši nav, es ar ātro. Maksāju visai brigāde ziliem uguļiem. Taksists. Es saku, da nafīgi, davai es sampaiet. Jūs tā tikai miljonārs. Es jau, jā, 10 kārtīgi maksāju, viņš tur drebēdām sēd. Blāk, tu kaņi, kaņi. Es saku, ja profesionāli, bļa. Draugi man divām Volgām dežūrē zinot, ka man būs meitenes. Sašam un pašam. Ar kur Volgu braukšu šodien? Es tā, davai šodien ar tevi mājās. Tu viš mori pakaļienu, viss noteikti. Jā. Kur beidzās? Un kur beidzās? Čīšezeru? Čīšezeru beidzās.
ka viņš izezerā beidzās. Man tur draugi bija glābšanas stacijā un tās, kas laivas izīrē tur. Dubult biznesu. Un meitenes no Rīgas manufaktūras riņķoja tur tā kā orbītā tur. Tikai viņi velc un velc un... Nu, nauda griezās, tur vēl bija plats, tur šā tāda aizgāja pie lielā. Bet, joprojām, tev ir sieva ar visu naudu, viņa mierīga, tu viņai visu nē, piķo viņam. Es nezināju, viņa laikam bija sat iesnieguši šķiršanos jau. A, tu nezināji? Es nezināju, man bija viena nauda patiesībā. Tev meitenes tur griezās, jā, tur viss, nauda ir. Zin kā, laivu iedod un piekodi, nebrausiet aiz tām dzeltenām bojām, nu, kaut kādām bojām tur, kā kurš tev klausīs. Es uz glābšanas staciju džeki, reku naudu aizpeldu. Šie žrk motoriem iekšā aizbraucam, savācam, viņš jau samaksājas pa laivu, pēc tam, ka viņi atņem, atkal maksā. Nu, sodu? Protams. Nu, kas tev? Normāls biznes. Neviens kvīts tak nedod, ne pa laivām, ne pa to, pa sodiem vienkārši. Nu, nauda ir, meitenes ir, zvans ievai. Ko vajag no dzīves vairāk? Atbrauc izrauc man no duņam. Ā, viņi saka, paliec, kur es. Nu, viņi durāki, jāgi poņem. Es vienreiz ar tramvaju biju no Mežu parku uz Čakeru atbrauc uz mājām. Pa visu to sezonu laikam. Nu, krekliņu izmazgā vienu un to. Es domāju, ka tu arī tramvaju noīrēji viens pats aizbrauc. Tad jau vairs naudas tādas nebija, tas laiks bija beidzies. Labi, tu skrienam bišķiņ ādrāk. Nu, skrienam. Kurā brīdī tad tu izšķīries no tās pirmās sievas? Tā Ķīšezerā laikā. Ķīšezerā laikā? Jā. Viņa tev vienā dienā saka, viss čau? Nē, mēs vēl teikt Čaka nedzīvojam. Toreiz jau padomu laikos nevarēja tur katram savu apartamentu, kur grib tur dzīvot. Nav īsti, kur aiziet arī. Nu, mēs visi kā šķirmies, bet tā, kur tēs aiziešu? Kur tu iesi, es esmu skapīšu. Izšķīramies, bet dzīvojam te patās vienā dzīvokli. Jā, es atceros, nopirku naktskakalu, nu arī neko dabūt nevar, nu kaut kādu importu, nu DDR, demokrāta vācu, nu nezinu, nu, nu ne jau Amerikā viņu, bet nu jauns, svežoks. Es saku tā, es tev nopirku, bet nu pat cik tu man vairs nedod, tad nafi. Es tikai došu tā, teikt, kas man atļaus novilkt. Jūs arī negniebāties vairs? Nu kaut kā sanāca tā. Vēl pakniebāties. Jāpiezīmē, ka es dzīvoju virs Marijas Naumovas, viņa pirmā stāvā viņa bērns. Es pēdējā. Labi, tagad labi izšķīries, cik meitē jau bija gadu? 4. Nē, 5 jau laikam. Labi, bet tu pēc tam turpināji turēt rūpi par viņām? Nu, tad viņi atbrauc uz Rīgu, tas viņas... Ā, kad es izšķīros, tad tas mans bijušais priekšnieks dabūja savu, nu, to potenciālo mīļāko, ko viņš dabūja tikai pēc manas, un iedeva viņai dzīvokli. Tavu sievu tev. Nu, kā mīļākā iedev. Kamēr nebija mīļākā, man sieva viņa figā nedēva. Tev jau labi, nu, iedev viņa dzīvokli tev mīļākā. Nu, es viņam viņa atkantē, es domāju, viņa te parametri saglabājušies, es domāju, viņa figā. Bumerang likums nav atceļams. Labi, skrienam. Viņš tur skrāvi, slēdz durvis uz skūju un es tur esmu. Ej, divstri. Skrienam tālāk, mēļ. Kur tu tālāk tur vēl? Tālāk. Mēs vēl neesam vēl līdz atmodai tikuši. Ā, atmodai nav tālu vairs. Nu, turpinam. Ā, Ķīšezers, izšķīries. Viss ilgai. Un tad es kļūpu alkoholiķi. Nu, kā es tur dienā dzeru to vien darīju, kā... Tad, jā, tas ir, cik tev uz to brīdi gadu jau? Nu, kaut ko plus. Sāk dzert katru dienu. Jā, vēl bija tāda epizode, ka man to vonu iedeva tur, ko man aļņīgi tāda baigot. Tur jau pritons bija, un es tagad nonāku pritonā. Nu, it kā, nu, tāds normāls iedzērājs, varētu teikt. A tur visi to viņi gāja, tad nezinu, narkomāni, kas viņi tur ir. Un tēvs, dēvs, un māte, arī tur šķīrus ir dražies ar citiem, tas viņš pārdevis sev anatomiku. Man tagad pa to naudu vairs nedod, viņam tur 7 rubuļi bija iedevuši. Nu, auga normāli, nu, tāda mīga. Nu kā, man visu laiku ir nauda, viņa pienes klāt. Es, kā pamožos, man baterijas stāv pie guldes, johaidīgi. Nekur nav jāiet, es tik klink, klink. Kāpēc tev pienes klāt? Tāpēc, ka man ir nauda, viņa skraida pakaļ. Nu. Nauda tev skraida pakaļ? Nē, šmīga. Nu, pa mani nauda pērk šmīgu un pašdzēru uz man reiķi. Nauda tev no kurienes? Nu, man bija kaut kādi ietaupījumi.
Jā, no tā. Jā. Foršā perioda. Nu, kaut kāda, es nezinu. Jā. Nu, neatceru, bet tā neprasa pa naudu, man viņa maz interesē. Pa nelaimi viņa dažreiz ir. Pa daudz. Nu, labi, ejam tālāk. Nu, tad tur jau to kā es... otrais precējies jau diezgan ātri. Nē, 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 man bija baigais periods. 15 gadus nevarēja piemeklēt otro. Man bija līga no Ladivostokas. Ā, tur vajadzēja 5 rubuļu samaksāt, lai es juridiski būtu brīvs. Viņa to štampel, ka viņa ir brīva. Jau iespieda, man nespiež, kamēr valsts nodevu nav nomaksāt. Kas tā nebija 50 rubuļu? Nu, tā meita no Ladivostokas pa mani samaksā. Aizvilku uz zaks, šecina atceros. Es izdomāju, kad tu precēji. Ā, man atdzimšanas dienā, davai. Tad tu aprecēji to meitiņu no Ladivostokas? Nē, viņa pazuda. Viņa bija... Viņa saprata, ka tu neesi viņa nebija, stabils. Es viņa kriminālā autoritātēm tur iepazīstināju. Viņa pat a, kāpēc tu pazini kriminālās autoritātes? Nu, kad dzer, tad nešķiru. Ā, man normāli džekta tur ir. Nu, zin, kā dažādi tur ceļi pagriežas. Haritonovu pazini? Nu, kopā dzērām Rostokā. Četras pazolēs, kas tagad ir tā vieta saucās. Trīs stāvīgā krogā. Tur neviens neprasīja, no kurienes tev nav, kāpēc tu nestrādā? Kāpēc tu te dzispār dzeri? No kurienes naudi, ja nestrādā? Hremīgi zinu. Ā, es biju šveicars, tad Kristīnē Zemozolā. Kristīnē bija? Jā. Tu iefiltrējies par šveicuru, tas jau toreiz bija baigais blata darbs. Nu, Kristīna nebija pati ienesīgākais. Saku, Jurmalē tas laiks bija ienesīgākais. Nu, Zemozolā bija regulāri un viss savienības, nu, viss Eiropas nozīmes, alas krogs, tā kā. Labi. Tad atnāca atmalda. Uz atmodu jau tev bija jau otrā sieva? Nu, nē. Nebija. Tev bija pauda. Pēc šķiršanās... Tu saprati, ka botu... nafig tā secenis var vienkārši viņam gulēt, nafig jāprecās. Nu, nebija īstā kaut kā. Nē, ne, tur daudz, nebija kas bija. Nebija īstā. Bija tā, daudz, bet nebija īstās. Tāpēc notinās un pēc tam nebija īstā. Jā, nu, kāds saprot, nu... Man patīk, vien man... Viņa draudzene sēž Kristīnē visu laiku, viņa jāmācās vakarniekos, it kā viņa uz lekcijas viņa nevar aizdīt, viņa sēž man. Tagad, nu, jābaro, jādzir tur šām. Draudzene, tagad viņa aizdod sēgu senčiem iepazīstināt. Vecāki, viņa ir kāda 18 gada, 17, nu, varbūt 18. Nu, tūtā, nu, plus mīnus. Vecāki paziņo tā, tā, viņa mums vairs neklaus, varbūt klausīs jūs aiz pa viņu. Un... Gadus, nu, tur, nu, pa to nebija daudz vecāk, 10 gadus varbūt vecāk. Nē, vēl vecāk, nu labi, 15, kāds tā bija. Tā kā es otrais sāku precēties tikai 43 pagājā, ka es beidzu dzert. 43 tu vēl nebeidz, bet... Nu, kā? 43 tas nozīmē, à, tu līdz... tas jau ir jau, kaut mēs esam jau 5 gadi atmodā iekšā, jau brīvajā Latvijā. Līdz pateikšu tā, Katrīna IT 20... Tu esi 52. 27. 28. 29 gadi atpakaļ, cik sanāk? Beidz. Nu, 30 gadi atpakaļ. 95. apmēram, jā, nevajag. 95. 96. Nu, jā. Būtu zinājis, tas būtu kaut kā... Labi, bet tas jau ir tas laiks, kad Latvijā Kaziņšiki jau parādījās. Da, es nespēlēju. Vēl nespēlēju. Tikai es relatīvi vēl sāku, es tiem vienoši brondītiem vispār domāju, pazuduši cilvēki tur raust kaut ko, tur tas tur ir murks. Okay, kad es dzēru tur kaut kā, varbūt kaut ko uz, paraustīju, kaut kā tur spaiņos, kaut kā žetoni. Nu, bet sākās kapitālisms, ko tu darīji 90. Gadu sākumā? Dzēru, tikai dzēru. Nu, bet kaut ko jādzer, kaut kur jāpelna tā nauda. Tā man vec, uz veciem nopelniem man dzirdīja, nu, man pudels brāļi un kaut kādi tur. Tu viņš tu nestrādāji vispār? Nē. Vienkārši tagad dzēri ar veciem pudels brāļiem, kur tev sauc dzēri? Nu, tie vispār tagad 10 jaunāk tie, kurš zaga, kur, kurš... Un cik tev... ilgi tā var? No, kamēr... Nu, kurā brīdī kaut kāds lauziens? Ā! Beidzās ar to, ka pēdējā mikrofona aptaujas koncerts ir, nu, tas kinostudijā. Man zvanu vajagot teigls, 1000 eglītes. Ok, bet tā kā neizvan, tā kā es aizbraucu pie muteres, aizmucas, nu, it kā atiet. Tagad zvans Liepājā pienāk, vajag eglītes tomēr.
Nu, cik tev vajag? Nu, labi, 500 ir kā pietiks. Es fiks, viss Liepai pametāju uz Rīgu. Vienu pudeles brāli, otru, trešo, vienu pudeles brāļu māsu noierēja Žiguli. Kaut kādu sarunāju, kaut kādu šalānu, toreiz nebija fūras, bija nu, tāda gara karu kausa. Vienu sarunāju, ieved džekus mežā ar zāģiem un cirviem. Pats uzprast mešsargam liedu divu latiņu no aliņam, pokas baigās. Un ķert uz ceļu pie tur, kad tas bija olēni, jā, tur pie olēnas. Uz ceļu ķer mašīnu, vajag vēl vienu, ar to nevienu aizvedīs, tas eglis. Un saproti, es domāju, mūsu laikos, lai kāds tev braukt mežā iekšā, ka tur kaut kur kaut kas būs, un nav tikai kaut kad vispār būs tikai kinostudijā. Ja nekā nav, bet es biju godīgs līdz galams, jo neteicu. Tur saproti, mēs braucam iekšā tiem, tas eglīts cirst tevi apnicis, arī poks. Nāk virsū trīs mežbrāļi, es normāls šoferis būtu apdirsies, man liekas. Nu, pizdiets prieka, ja tur cīrns, nozūmēs tu līdzi. Nē, šis tāds normāls krieviņš bija. Sagrozījām Ēgles aizbēlums, ka Mārtiņš Stanbergs strādāja kinostoja pa mākslinieku. Viņš jau pa laimi bija nav dabūjis. Tas no, Lats Peiglīgā. Bija tas Secret Service no, tas bija, no apsardzes firma. Par to Tanbergu tur no. Nē, viņš gikā tika pa stalām tiekšā metāla okay, kalējas. Tas mēs jaucam, ok, labi, tālāk. Jautājums par to. Nu, tu nekur nestrādā, bļēģi, visu laiku dzeru. Kā tu vari otros... Es gāju kā uz darbus, Kārlīt. Kā tu vari otro sievu dabūt? Tad jau arī viņa nebija vēl. Dabūju, nu, bet, tā, nu, pēc tam, tu vienā brīdī pārtrauc dzeru? Jā, pirmā ampulieša, nu, kur... Cik gados? Pēc straupas, nu, 42. Nu, iešu ampulu sāki... Gadu nedzēju, jā, dzeltenā presē uzreiz nonāca. Manam draugam piederēja vakar ziņas. Kurš tas bija? Lads spāri. Okay. Es ar viņu pēlā pa jūrā. Viņš man prasīja, ko man darīt. Man roģņieka, nu, avotā piedāva par redaktoru vietnieku. Es teicu, ej. Zini, kā cilvēki šaubās. Man dažiem tādiem cilvēkiem, kas ir politika, vēl kaut kur, kas ir man, nezinu, kāpēc man prasījuši, nezinu, viņi tāpat jau diez vai kāds respektēt, jau paši zinu, ko darīt. Bet, nu, pieklājums pēc uzpast, ko man darīt, tas tā bišķiņ patīkam, ka es tīkā, es, protams, ka visas iespējas, tā kā nedrīkst laiks garām, viņš visu laiku iet. Tad īstā brīdī viņi nenoķer, tad viņi arī aiziet. Kā nebijas. Nu, labi, kur tava iespēja parādījies, pēc tam tu beidz dzert? Kur tu sāk kaut ko prātīgu beidz? Nu, mums vēl bija office Beņemiņa mājā, Kriša Barona 12. Nu, un tad man tur uz tur bija veikals, Blaumaņa ielas. Tev bija veikals? Nē, meitene, kur saprecēja pēc tam. Tev tu gāji veikalā, pirki šmī, nebēr, ne, tur nebija šmīgu, šmī, tur bija kaut kāda, nu, mācīņu. Tev iepatikās pārdevēja. Jā. Un tu viņu uzreiz viņa bija katru acu krāsu savā krāsā, nu, zīlīt katru vienu zaļu. To viņa tevi paņēma? Nu, nezinu, vienkārši smuka bija. Nu, it kā lādzīgi. Un cik tev precumies? Jā. Nē, līdz precēšanu uztaisīja bērnu. Es Saulīti vadāju uz mājām, pa ceļām viņam dzīvoja pretī bērnu slimnīcē, nu, Saulīts tajā laikā kaut ko. Otru meitu? Pirmu. Nu, jā, otru. Nu, uztaisīja. Ja viņa pēkšņi izdomā, ka viņa dzīvos ar to, kas viņu mīl, mīlot mani, pierakstīja to bērnu tam, tas piekrīt, zinot, ka tas ir mans. Pēc tam arī viņa Zaks priekšniec teica, ka vieglākais ceļš, kā visu to legalizēt, viņš atsakās, es adaptēju savu meitu, it kā. Bet tagad man ir škrop brīžiem, es saku, uztaisīšu DNS. Bet varbūt labāk būt laimīgam, nekā zināt taisnību. Nu, ja viņi būtu to mātei pateikusi, tā kā tā karjēla kroks, tad nu, sanāk, ka mamma mauka, jo nezinu, no kā bērnu dabūjusi. Nē, tur viss bija puslīdzi. Bet atnāk tā sievas māte, no jau topošā. Viņi tā paskatās, tu pieķer mūs tagad it kā tāds skolnieks. Bet ko tu dar te lēgā? Tu beidz dzert, tu strādā kaut ko? Jā, vakar ziņās. Zeltnē brauca Kronu Viktoriju. Akāls šoferis? Jā, draugam. Ok. Viņš tik lielu nopirka, ka vajadzēja policistiem kādam visu laiku draudzēties tiem miličiem. Labi, nu jā, man, bet nu jau ir kaziņšķi ienākuši. Nē, jā, bet tam mēs uz to skatāmies no augstu. Vēl tur vēl tā kā neiesaisties. Nē. Kur ir tas brīdis, kas tālāk notiek? Pēc otram pēc trešām laulībām tikai stāpst. Vienmēr cakot, to bērnes adaptēja dabūnu atpakaļ, viņi atgriežas pie manas.
Par to brīdi viņi man, es saku, tu pamet rakstu sludinājumu, kad es meklēju sievas, viens nemīl dzīvot. Nafika. Viņi uzrakstīja, kā sievietēm patīk laika, man tur čaka, nu, gluži rinda nestāvēja, bet, nu, ja ejot mājās, nu, ka kāda nebūs, viņi redz gadījums. Jau prie, nu, man jau gaida. Nu, piektās stāvs. Un... Galvenais, zin, kā tur nelika paskastīt vajadzīt, kā īrēt pārējiem, bet es pietuvināts imperatoram, es saku, ka man vajag uz mājas adresi, lai tās vēstules sūt, es tagad neiešu uz pastu viņam pakaļ. Labi, kāpēc tu no Šamējās izšķīries? Akal Frīda? Nē, viņa iemīlēja Spānulēnā kaut kādā studentā, kam uz Spāniju aizvedu, parādīt dzīvi, kādu nespēju nodrošināt. Bet viņa nav merkantīla, tā kā viņai tas, ka viņam tur baltīdzētas zirgi rančo pie okeānu, pats studē kaut kādā Barcelonā, sēņš dzīvo pie baskiem. Nu. Un kur tad tu tur konkurēsi? Nu, es braukāju fūru, bērnu līdz uz Angliju, pa Vāciju, Eiropu, Kruši ķērsām, Francija ir silgāk, kamēr tiek Francija caur 1000 km. Nā, papis otros jau, atradu trešo. Nē, viņa iemīlējās tur. Nu, labi, trešo kur atradu? Te pārdās. Es jau prasu tev... Kā ir Rīgā pa ielu, hops, regu? Jā, pie man. Nu, kas Švedbanka tur tagad, Kaļķielis saka. Es viņu saku, a tevi ir maši kā 18? Jā. Nu, te braucam pīnts uz privātu. Tik maziņu tu dabūji? Nu, jā, man jau... Patīk tās mazās. Pār 50, ko? Nē, ne jau tāpēc, tas nav kritērijs. Galvenais lādzīgi. Brīlītiem. Nav gluži. Nu, nav 60, 90, 60, bet nekas. Nē, tur nebija tie. Mani acis svarīgas. Man patībā tie parametri tie pakārtā. Tev bilītēm grūtāk to sat. Nē, nu, godīgs acis, jā. Okay. Es aizvēcu uz pie Int Ralf privātklubu. Nu, tādā erotisko saucās tur. Tajā, kas tā... Ausika lielā. Pie Zacera mājām gandrīz. Ko tu brīdi strādā jau, kad viņu sadiec? A tad? Tad jau es no Spānijas atbraucu otrais šķīries, jau ko es darīju? Neko nedarīju. Ā, takšoju. Es biju draugu taks, kad nebija aplikācijas. Visiem bija vajadzīgs, viņi man dažreiz gaidīja un lamāja. Čomi tev zvanīja, kad... Jā, vajag, jā, es braucu. Tā, nevis oficiāli, bet ar čomiem. Jā, protams. Visiem telefoniem, jā, jā, Vilnī. Tev būtu, jā, jā, jums visiem. Ok. Vajag. Un es tā kā... Principā telefonārā neslīdz trijos naktī gatavs, es zinu, ka aizves šmīgu, aizves meitenes, kaut kur viņas tur atrast, LR ratā es biju gatavs. Nu, neviens normāls taksists tak nebrauks kaut kur meklēt kaut kāds čoms tur, ka viņi zina, kur viņi, paši nezina, kur viņi ir nonākuši dažreiz. Nu, kaut kā tā, nu, es to izdzīvoju, man bija normāls dzīves līmenis, mašīna. Aprecējies, jauna beibe. Jā. Un? Atkārt liek sevi automātus? Sanāca tā, ka es nu, turpinu to rupalu, to vadāju čomus, brauc garām vuģikam. Vienreiz brauc garām, iekāp kaut kur, aizbrauc līdz kaut kuriem, man samaksā, nu, dafigā. Nu, kā draugi tik daudz nedod, ja dod dafigā. Nu, es domāju, vēlreiz brauc, vēl kaut kādu naudu, nu, tādu baigo nomet tev tā kā maz neliekās. Es domāju, johaidie, kur tur interesanti tādu drodās? Es ieeju vuģikā. Nu, apīšu spēlē izrādās. Nu, galdu vēl tur ir. Un, kad es biju pirmo štuku padīrs investējis jau, es paziņoju, nu, tur jau zin kā, es nezinu, audi jau rakstās, bet video rakstās. Nu, maciņi redz, audi ir, un es paziņoju skaļi, es tik skaļi runāju. Vēl nobļāvās droši vien cēl, tai viss vienās vārtojas, ja tā arī zināju. Nu, ka mūs te pis viss, mēs tur ļaujamies, tā kā mazam kīstē. Un hojaks man iedod tik daudz, ka maz neliekas. Nu, jums nones varētu teikt. Aiz tagad, sveši cilvēki nelaimīgi nauda. Nelaimīgi cilvēki sveši nauda pie manas ir dafigā tūkstošos. Ruletē? Nē, nē, apītī. Man bija tāda Beatles spēle, Beatles manija saucās. Vabols. Nu, automātos? Viņi ir dubulta, nu, arhitmetriskā progresijā, geometriskā, kā tā saucās, ka visu laiku. Vēl vienu vabolu, divu tiku, vēl vienu vabolu, divu tiku, cik jau ir. Laimīgās vabolas. Es izrēķināju, ka pa čīrīgu spēlētu un tās 10 vabolas, nu, maksimums tik tur var būt, ja, tad 2 miljonu 620 tūkstoši. Tāpēc tā spēle izņemt ārā, jo kādam ir nafigā iedots. Un tiem kazino turētājiem nafig tādi, kas daudz atdod, nevajag tāds spēlīts tev.
Bet nu, man iedēja. Tev bija āķis lūpā uzreiz. Jā. Re, kā var cik vienkārši. Bet savā man tā... Nav nekas jāstrādā, paskatīties. Bet man sirdsapziņa mūdz, tā kā nav man naudas. Sveši nelaimīgi cilvēki naudas, laimīgi nedara. Kāds sveši tu no viņiem paņem to? Kurā brīdī tā citu? O, man, es dzīvoju brēm pasaulē, man čoms iedeva, kur pagaidām dzīvo tur. Nu, labi, nu. Pa diagnālu. To, ka es kaut kāds fēniks, nu, 100 metru no mājām, 50 pat. Nu, es jau negāju vairs vuģīku. Es tagad tā štukas uz pirtsgaliem nolesīju. Viņi saka, man tur kaut kāds kredīts, bet tā, ēzak, nafīgi, viss kredīts, gan jau viss norakstīs. Nē, es to iedevusi viņai naudu, lai viņa, nu, tad nebūtu tā kaut kāda tur problēmas. Skops paliek, nauda vispār dara cilvēks. Jo vairāk ir, jo skopāk paliek, man visi paziņi tādi ir. A tu? Es viņu cenšos ātrāk tikt no viņas vaļā. Apakaļ atdod. Tāpēc man tagad atņēma. Savādi. Nu, arī. Nu, labi, nu, viņa vienā brīdī tu esi uz āķi. Es saprotu, ka tu vienā brīdī nospēlējies. Nu, tā... Nē, es daudz nenospēlējies, būtu beidzis. Es vēl nebiju tā ritīgi. Nu, sim, nu, tūkstot, man bija problēmas. Tur neizvar, es saprotu, tā mašīna laikam nebija man vajadzēja īrēt viņu, un tev nebija ko samaksāt. Es saprotu, ka pālies aizvien nospēlē, bet skaidrā iet spēlēt, tas ir sarežģītāk. Nu, kāds tur pāles, es tak nedzeru. Nu, vēl jau vairāk, es saku, pāli, es to saprotu. Bet tur iedzer foršs garīgi, ja tu uzspēlēji padīšu, okei. Okay. Analītiķi saka, tu jau tiec nokodēts, kā tu pārkāps liekas, mūzīgi skan tepiķi, sarkana pulksteņi, nav citu pasauli. Zvana tie tur visādi skaņas, baigi psiholoģiski iedabūja. Tas viss, jau domāju, uz zinātniskiem pamatiem skaņas tur viss. Mūzīgi ar tur nevar pasūtīt, kādu es gribu. Falns, ka... Nu, un trešās jau aizgāja no tevis, tāpēc, ka tu spēlēji. Jā, viņa Londonā teica, vīrs, tu izvēlējies ne man, bet apīšas. Nu, kā pēle pakārus, es jau maksimālēju. Vai grāmatiņas nevis apīšu. Kādas grāmatiņas? Nu, tās, kas griežot. Nu, tā ir skaitā. Rābuks, deluks. Man ir viens gabals, bet es viņu neielieku šitais. Nu, kas mums te ir? Nu, TV24, kurš tur nepat. Labi, bet tad trešos ieto bērnu nebija vairāk. Nu, nesanāca. Tāpēc tev ir divas meitas, jau pieaugušas? Trīs. Trīs pat. Un vēl ārlaulības. Ā, starp to, ka man bija pamatas. Es tāpēc domāju, kur tu trešo dabūji ar pirmo viens, ar otro otru. Nu, pa vīdi ir nelā ārlaulības meita, Ventspilī maģistra. Trīs malas. Tur ir taisa, un man ignorēts ar to gadu, kā kļuvu maģistra, vai es man naudu sūtu atpakaļ, es viņai sūtu viņu, man nafiga. Nu, labi, tev nevajag. Viņa svītra ievilk viņai. Es biju apsolījis, pat cik man nepielēja pie tam pirmām dzemdībām, tas bija toreiz eikšanas kurš, kā no, tas ne... Nu, Viktor vajadzējums. Nu, es gribu izjust to. Zini, ka visi, kas aiziet uz tom dzemdībām, veiči man... pēc tam sapišķi seksu, kā gudri psihologi to stāsta, ka tev šīs bildes sačakarē pēc tām kopdzīvi. Man viss tā kā pamīgu. Ir satuvina, ka tu to redzi, bet to seksuālo dzīvi tas sajāja. Un nu, man tāpēc... tie... Man tas, klā, tur nav jābūt vecā. Man ir labākie draugi bijuši, un es atlieku kursbiedri, tur tiri pirīgi dzērāju, vismēr septiņi. Man ir simboliskais felšera diploms, 7 gadus tikai mediķiem pašvarā dzēru kopā. Ok, bet tu nedzirot, tu neizgāji ārā no kaziņšķiem pēc tam vairs. No tad jau sāk neiet ārā vairs. Nevar aiziet. Man bara zvana. Tev visu laiku ir ilūzija. Es vēl tagad draugus vadēju, man zvana, es tur kaut kā jau sāku muldēt, kad es kaut kas, nu, tur ne tas, ne. Nu, netiek prom. Tur kaut kāda štuka ir, nezinu, ko tu vēl gribi sagaidīt. Nē, tu viņu nevar savākt, kamēr nepadirs gandrīz. Nu, tur beigās. Vai ja ir štuka, tu izvaru nos... štuka? Ko? Ja ir štuka, tu izvaru arī otru vinnēt, vai ne? Nu, protams. Nu, un tagad griez, nu, viņš tur plus, mīnus, plus, mīnus. Labi, bet tu Vesaldi... aizēji līdz tam, ka tu neizēji ārā praktiski. Tu jau vairs nestrādāji, vienkārši sēdēji tur. Nu jā, nafiks strādāji. Bet kādā brīdī tev aizēja čirmes tik tālu ciet, ka nu, nu, tā pārējā dzīve jau pohuja. Nu tas apmēram tā kā analoģis ar dzēršanu, ka tu var uzreiz nenodzēries, nekļūst pa alkoholītu pamazām. Pamazām ievēlcies tajā visā. Bet nu ja vienalga kaut kur ir bremzes. Man nav. Kaut kur stop, kaut kas nav riktīgi, es kaut kā ne tā dzīvoju, kaut kas. Ej. Nē, nu, to ir bezgaldāvs, bet toties es neesmu vēl politisks līķis, man kaimiņš būtu ievilcis saimā, jo es teicu, viņš saka, pa draugam vairs tagad sarakstā, nē, man nāca tusē kaut kad, Gobzena uzradās, vēl visādi, ja Jefiņ, kur tāda radās, piesūcās.
Labi, bet tu jau, nu, tagad jau tu vairs nespēji spēlēt tajos kaut kādos strīmos, kur jūs tur depozītu. Tur man vairs nav ieinvestē, man vēl piemaksā, lai es atnāku. Nu, piemaksā un iedod depozītu, nu, tu bišķi tur nespēlē uz savu. Jā, bet man tagad, kad tev jau sapņos kokteļos, viens čams saka, ka tu, nu, vispār tas nav labi, ka tu tagad. Tagad jau kā, es jūtos līdzvainīgs, ka cilvēks no gultas izkāpjot jau paliek bez biksēm. Vilks bikš, bikš nav. Nu, telefonā tak viss var nospēlēt, kamēr kontos. Jā. Paldies Dievam. Es gāju, kāpēc tur sāk iet. Nu, kā, es aizēju sapņiem koktaļiem. Tur jaunieši saka, pavēriet ceļu. Nu, ņirgājās, laikam, veterāns nāk. Vēl pirms 10 gadiem, vēl kāds, viss pudeles brāļi caurmērā pa 10 gadu jaunāk plus mīnu. Tā vēl kāds bija. A tagad vairs vispār nevien nav. Viņam tik 60, viņi vairs nekur neiet. Dīvai, vai nu miruši. Bet tu tagad jau pensiju saņem? Jā, 8-9. Gadu laikam jau. Es apšēram teicu, tev kauns nav čīrīgi pielikt pie pensijas. Man bija visu laiku sākās ar 107. Nu, nāc līdz 160 zartiņu. Jau bija pirms jaungada. Bija, nu, pirms viņa pielika bija ne, gandrīz 200, tagad ir 210. Labi, kā tu vari izdzīvot ar tādu naudu? Nu, man visums pa man rūpējās pie dievturs, īpašumu kanādiešu sargāju vienkārši tev hrušķi. Kanādiešu sargāju? Man te par ko nav jāmaksā, man vispār nav sacās, mēs vajadzēja kaut ko. Labi, kur tu dzīvo? Priedēs tagad. Priedēs. Nu, centrs pārdevuši iroties otrs. Priedēs, tas ir tagad reālās, Priedēs mežā? Nu, tā, lai viņš sakot, es to tā. Āgrens kalna Priedēs, bet tāda vieta, ne, kalnsiem tirgs. Nu, tev tur ir kaut kāds dzīvoklis? Jā, vienistam hrušķovka. Bohēmija man tur ir. Kāpēc tu braukā par naktīm, par tiem nočiņkiem? Kas tev par feelingu? A, ko es darīšu? Nu, cik var skatīties? Es tikai krievu filmu skatos. Amerikāņu. Es nevaru identificēties ar tiem amerikāņu varoņiem, tā citu pasauli. Krieviem man ir dušā gruskai. Nu, nu, ukraiņu filmas, krievu filmas, tas priekš man. Tur savu meitām tiecies? Jā, un viens pārējais. Viņš jau diezgan gados. Nu, vecāk, ja tu līgoji ārprats, labi, kā atgādinēji. 17. Janvārī būs, jā, 47. Līdz nu, Spānijā atbrauc pie manis ciemos. Ko viņi saka par tavu dzīves? Traks, tāks. Bet tu piekrīti, nu, pat 200 dairīkiem izdzīvot nevar Latvijā. Mēnesi. Nu, nevar gan. Vēl varēju pirms inflācijas. Tu nekur citur nestrādā, tu tagad esi TikTok zvaigzni, bet tas arī... Kā zvaigzni? Man jau nav, te neviens nemot. Jā, bet netizējies, vai ne? Tas, ka tu tur esi, tu teiksi kaut kādu bistro... Nu, karmanā diedo. Jā, bistro noreklumējis par kaut kādu viedos tur pavēl dod, jā. Nu, ja kā var izdzīvot? Un tu sejoties tikai, tāpēc es arī tu sejot. Tu sejot, es vēl turklāt tu nezinu tādu līdzi. Ā, tu prasīji, ko es tos 5 gadus nestrādāju. Tu sejoties. Nu, kā vienmēr tak ir. Es Daugavā lietas par polšu. Mainīju šļuku pri šļuku. No kur? No Vanču tilta? Vienreiz, jā. Pa polšu? Pa polšu. Lec? Ar kājām pa priekšu. Ielec? Ielec un nācās. Izdzīvot. Un dzerte gribās. Lec Daugavā. Dābe. No. Bet tu tagad atskatīji? Nu, Kārlīts man bija darbvieta. Nu, tagad kaut kur, kur visur, kur toreiz kafēnīts pils saucās Kārlīts vasaras variantā. Es atceros, jā. Es vispār no bruģa nosnēju. Kabatā man ļauj gulēt kaut kur, kur tur vēl. Es pamožos kaut kādu krievišu, kas prasa, kur es tevi daboju. Viņš saka, ka tu neatceries. Es saka, kur tu biji uzdējām? Nu, biju it kā ģildē. Es vēl ielicu galvu klēpī, viss atlūdzis. Toreiz bija. Viņi man vēd uz mājās. Tiem, kam pāri 30 ģildē. No, jā, priekš tiem. Jā. Es tur arī. Bet labi, ka, kas tur dabūja? Tagad viņi baigās zvaigzni. Nu, Jūrmalā bija jaunais vīna, tas vēl nebija. Nu, hrīna, vienmēr sakot, jā, viņi jau tur sargāja. Viņam tas autopartītajā. Man viņi iepatīkās televizorā pašmīgi ieraudzījis. Čā, ieš bučot viņu. Nu, kaut kā. Nu, tais traks tev piekaus, viņi tur 4 miesas sargīja. Es sapzītu, kāpēc tu neesi dabūjis pa štangu, ja tu staigā pa tiem nončiņkiem un filmē. Daudziem nepatīk. Nu man kaut drījā viens pateica, zaibaļi tad, bļeģi, snimāju tad, bļeģi. Te mēs sprastīju. Es saku, ja tie jau šeit ķēlēs tā pa debi. Nu, pa zvaigzniem. Bet es ir dumi, ka tu tā diezgan laid pāri, jā? Nu, jā. Nu, lai nevienam... Parādi nevien. Sevi, neko nesaki. Bet manā skatījumā, kas man piedrūkst, pasika, kur mēs esam. Vai maksā, kā tu teici. Nu, jā, bet tad tu piedāvā šādu, bet ja ne, un mēs tagad esam šajā krogā. Nu, pēc tam...
tāpēc, ka tas ir interesanti, jo ir tiešām, es zinu, cilvēks, kurš saka, ah, varētu. Nu, lai domā, par kam cilvēkiem galvā. A kur iet tu sēd? Un nezinu, kur cilvēki, bet tu pa naktīm klīsti. Nē, tu redzi to, ko to man sūda. Jā, bet es nesaprotu, kurā tu krogā. Nu, tu nevar izskaidrot. Nu, reizēm vāru pēc kaut kāda dizaina, nu, bet nu, nešu visur bijis, jā. Bet brīžiem man ir nobāt, pasaki man, kur tu esi. Nu, labi, es ko es kodroju, jau tur jaunsaimniec, tur Kristīna, jo, kā es saku, prieši kam tev kā grāmatu, tad to, nu, galvas saps vajag. Nē, es saku, nu, tā. Bet tev nav sajūta, ka tu esi padirs savu dzīvi? Nu, tāpēc es sarauju, ko varu. Ar ko? Ar stegaut par nočinkumu filmē? Es pieļauju tas aizstājot dzēršanu, ātru braukšanu, tāpēc man tiesības kā regulāri atņem pa ātru. Es jau neiešu tagad par 2000 viņus izpikt, lai man akal atņem. Viņi zūti administratīvies soli, pēc 5 gadu norakstās. Man nomars jau nav ko paņemt. Kas tas bija par fejku ar to bembi, ko tu viņu neiņķipu? Laikam tā vajadzēja visums. Bet tas bija fejks. Nē. Viss bija, nu, viss bija godīgi. Nu, nedīgi. Nu, godi vārds, es aizgāju, es domāju, viss tur sasapņojas, nu pat būs bēmas. Es ne par ko nedomāju vispār, kāds bēmas, man tur sit uz plecu, tev bēmas. Es, viņiem tev, apsolīja, ka teiks, ka bija pa īstam? Nē, es neko neapsolīju. Nu, nebija tev tās bēmas, nu, bļēt, nu, bija, nu, kā, nu, viņš man ir. Nu, kur? Nu, es atstāju triskārtējumu Eiropas šempijumu. Cīņās bez noteikumiem. Nu, optimālākais variants. Prāc, tu esi dāks. Par to naudu. Es to atstāju vienam Džekam, nu, Bambi, nu, diezgan jaunu. Pa 15 štukām tu neatstāti. Nu, kam tas Gucci vajadzīgs? Es gribēju pret olimpisko zeltu samainīt medaļu. Viņš saka, nu, ja nebūtu Gucci, tā boši. Brēģi, Vilni, pīzdžoži. Nu, kādu pīzdžoži godu vārdu? Tas spēj. Nē, man bija zināt. Nedabīju tur nekādu Bambi. Pasaki godīgi. Franc. Godīgi. Tas bija fake, pranks, priekš. Nē, man reāls piķis. Es vēl pievīnēju klāt benzīnam. 8 štuks, 3 no tā man nozaga, un pēc tam vēl kaut kāds pīcis. Uz ko tu pievinēji? Tu spēlēji Lato? Nē, nu reāli, kas uz paneļa, tas mans. Plusā. Uz paneļa kura? Nu kā, tur jau es aizēju naudu uzlikt, man jau nevajag tērēties. Tu runā par tiem strīmiem? Jā. Kurā brīdī tur bembis parādās? Nu, bija 4 gabaliem pa 2500, 2 stundu laikā jāpadzīt. Kurš vienēs? 2 stundu laikā, kuram būs vairāk, tas paņēma bembi. Jā. Un tu paņēmi bembi? Jā, man bija visu. Un atdēju viņu pa 15 štukām? Nu, kad, nu tev to var pateikt, pārējā visi prasa, kur ir, ko tev man zaibaļa tev vispār. Jā, un kur ir? Nu, kur ir? Es teiktu, atstāju īpašniekam. Bet pa naudu atstāju. Priekš kam tu viņam atstāji naudu? Nu, tāpēc, ka nekoju man ir tas bembis, nu. Nu, labi, tu dabūji to naudu, bet nafik, nu, ko tu darīji ar to naudu? Nu, vienu daļu nošikoju. Jau, nošikoju. Vienu daļu nozag. Viena daļa man it kā varbūt kaut kad atdos, tas vismaz nav pamūcis, bet viņam kauns. Bet kaut ko arī nospēlēji? Aizgāju arī uzspēlēji? Nu jā, es biju Francijā nospēlēji, nevajadzīgi kaut kādu štuku. Aizbraucu uz Franciju, uz Monako? Nē, es meitēju, nē, uz Monako es netīšu šoreiz. Uz Spānijā man kaut ko atdevu, dīvainas aparātas, tur neviens nespēlē. Es kaut jau ieraugu grāmatas, es saku, meitēji, vajag naudu noņēm, man nav kešu. Un tur kešu prasa. Es iegrūžu un man iedod 4 sotaks, kad štuku padirs Francijā, 2 kazino bija, tur vienos vārtos. Tur ir, zin kāds triks. Ārzemēs vispār kaut kādi diveni viņi ir. Nē, tur ir uz valstos visu, zinu uz kādu. Tas, ka tev iedod pa bišķiņ plus, to tev neskries un nebļaus. A vat, ka tev iedod dahu, ja? Nu tā, lai maz neliekas, tev visu to uzzina. Tā ir reklāma. Tāpēc, lai to sakrāj to atdošanas procentu, iedod vienam, un tas bļauj. Oi, kā es vinnēju. Labi, tu kādreiz grāmatiņas spēlēji, tu esi ieraudzījis 5 grāmatiņas. Otrreiz mūžā bija. Divreiz esi ieraudzījis 5 grāmatiņas. Jā, un rindā, lai viņas būtu. Nē, tā viņas zigzāgi ir, bet no, lai viņas būtu, kad nostrādā kā veči, tad ir jābūt nu, līnijā. Bet tu esi redzējis. Ja, man liek 15 gadus skaļķielā bufetnieca strādāja, mūtu pāris skatījās. Pirmo reizi redzēju, apakšā visas nostājās. Čik. Viņi dod tā kā vairāk kā veči. Nu, nedaudz vairāk. Nu, un bonus spēle, protams. Es vakar iegāju uz spēlē, visos saitos grāmatiņām bija errors. Tas nozīmē. Nezinu. Viss pārējās spēles bija pieejamas, bet tieši grāmatiņām visām visur bija errors. Es iegāju kaut kādas 3-4. Tā nevar būt, viņam tur modifikācijas dafikā. Tas nozīmē, ka viņi kaut ko maina, jā. Nu, viņi jau... Nē, tu neesi pirmais, man caun tāds, kas it kā atmazgā naudu,
kur viņš tur brauka pa Emirātiem, jūs te visi idioti, bļēģi. Viņam kompromatu vajadzēja tas, kas man to bēju piešķīja. Nu, kā piešķīja, tu domā, nu, kas ļauj vinnēt, tā būtu pareizāk. Tu vinnēji nu, čempionātu? Jā, čempionātu. Nu, tas triskārējais boksa bez noteikumiem. Drāži tam caunam sievu. Redz, es normāls cilvēks, nu, man arī Spānija uzlika rāgus, ko es staigāju bļaustījos, ko ai bļēģi, man ir rāga, ko man tagad darīt. Un viņš to afišē un grib kompromatu. Viņš man pirmais prasa, cik tev iedeva? 100 eiro, 100 eiro. Nu, tā kā tu apmēram, tu tā kā domā, izmantoji. Es saku, protams, izmantoju, bet nu, pa pieklaika honorāru, nu, pa 15 štukām izmantoju. Nu. Tev tur diezgan... Plus vēl naudā vēl 15 pa mašīnu, 5, 8 kopā, cik ir? Nu, es par mašīnu tik tā neticēšu, bet okei. Okay. Bet es jau pats vēl joprojām neticu, bet tev bija interesants TikToks, kas tiešām arī aizgāja saitos par to, kā tu smalkas itāļu drēbes nopērts kurpulās tur pa rajoniem. Jo, kādreiz. Tas daudziem cilvēkiem atvēra acis, skaties, var pa lēto baigi smalki apdēties. Jā, es domāju, kam tas interesē, ja pa naudu nerunā, vispār neinteresē. Latviešiem pierīties. Šit kādreiz to bija topa. Bet es beigās tak pasaku. Topa vidiks, jā. Nu, vēl ir tagad. Krūt arī daudz cilvēku. Nu, tā ir vēl, tā, vēl ir topīgs tāds padirs, un ja nav ko dirs, tā apdirs visus. Un kaut ko arī pārmetā, pārsvarā tauta nodarbojas, citi apdiršot, jā. Latvieši īpaši. Jā. Krievi no laika viņiem biznesu vai naudu jāpelna. Labi, tev, tu apzinies to, ka... Ko man izmanto? Nē, tev neizmanto. Nē, es tev jautāju par to. Vispār vampīrs. Vai tu apzinies, ka 71 no gadās skraidīt pa nočikiem un filmēt? Nav normāli. Nu, abnormāli, jā. Nav tāda otra cilvēka, kā tu. Nu, es nekad neesmu gribējis būt kā visi citi, kas pa klogiem šlenderē. Nu, man nebūt. Uz tiem pelēkiem neatskatās meitenes, tu jau zini. Mīlu tos sliktos puļus. Tu vēl tikko nesen stāstīji, ka tev bija beibe, kur tu vēl sakēji dīviņai prasīji, ja? Es nu, pareizi dzirdēju tev. Jā. Un bija ID, ok? Man jau tur prasīju. Tu teici, es saģot. Man jau prasīju, viņai vismaz 13 bija. Es tur padāju. Es tur nezinu, pa kur iet runa. Es saku, nu viss ir pilngadīgs veči. Tev tāpat, nu, man jau šī tuvojas šie gadi, un to tā kā viss notiek, nevajag viegru, viss tāpat, viss, tu esi lietas kārtībā. Es vēl, viegru neesmu lietojis. Nābrot nāksies, bet pagaidām viss ir pagaidām labi. Viss Zobans, lai būtu tas ir formā. Ik par atam. Bet vecens es nepērku, es pirku, bet es sapēku, ka tas ir falši. Bet tu saprati manu ideju, jo es bieži arī par to iedomājos, un ir viens vakars, es kaut kur sēžu iedur un reiķi gribas aiziet uz kaut kādu nošķinu, kur ir cilvēki, bet tā kā es tā sistemātiski nestaigāju pa nošķinkiem, es nezinu, kur ir cilvēki. Es aizietu tur tukši, nu es varu arī viens pasēdēt iedzert. Jāzina vietas, tu vietas zini, un tāpēc es saku, tu varētu to pārvēst par biznesu. Viļņa numurs, tik to kā. Pa biznesa ideja, paldies tev. Jā. Jūs man ieskaitat kontā, nu, teiksim, 10 eiro, es jums pasaku, kur ir šovakar. Man pat nekur nav šovakar, kur ir cilvēki, jā. Nē, tev ir, nē, tev ir jāiet, tev ir jāzina. Tu staigā pa tām nakti. Nu, jā. A kā tu starp citu staigā, starp tiem nočiņiem? Tu brauc ar taksi vai staigā kājām? Kā kuru reizi, vai man vēd vajag taksi vai kājām? Nu, tā jau viss ir centrā. A kas tev ir, kas tev arī brīžiem man šķiet, ka ne jau tu samontēji? Nē, nu, es parasti domāju, nu, es laicīgi, lai kaut kas pagadās tāds, ka, nu, tā otrais nebūs, tad jāizmanto. Iespēja kaut kāda ir. Vēl kaut kur uzaicina tev līdz atnākt vai kā. Cik domāji ilgi staigā pa nočiņiem, pa nakti? Nu, kamēr vari paiet, tu jau diezgan normāli paiet. Vēl jā. Bet tas ir pats saprot, mirst arī jauni. Bet glausēt, arī mēs šodien daudz runājam. Jā, bet vispār es izdod mākslus. Nē, es neizdod. Pie šitā tu ir nonāks. Pie šitā tu ir nonāks. Stop. Šis būs nākamais. Diezgan tu esi nesvākts un nesakarīgs. Ā, tāpēc es interesēju sievišķiem līdz 30 gadiem. Līdz. Nē, vecākam es gafi nesvaidzīgs, pasaka Dievs. Vienkārši politikā, nu, ko tu darītu politikā? Tu par gudru cilvēku man riņķi ir. Man ir, ko, kas man dos padomus. Nu, bet tu nevari ieiet politikā. Kāpēc nu, tu nevari? Tāpēc, ka tu... Nu, es jau tu netaisu sēdēt. Man es iedomājos, kas es... Man
Nu labi, viņi tur vienreiz nedēļā aiziet varētu piespiestos, bet. Es, nu, ir palīgi. Es nedomāju, ka Latvija ir pelnījusi tev politikā. Kāpēc ne? Tāpēc, ka tu esi... A, kaimiņš? Nu, bišķi nesakarīgs. Kaimiņš ir bišķi sakarīgāks. Nu. Viņš vismaz loģiski doma. Tu peldi. Tev kaut kur... Dabā, man ir vien ģenerāļu pamata padomdevējumi, politiķi. Gudri, sirdsgudri cilvēki, harismātiski. Man jau pašam nekas nav jāizdomā. Vienalga. Es ar tevi tagad runāju divas stundas, un mana sajūta ir tāda, es negribētu tevi redzēt politikā. Nu, es baļu viens arī tu jau 30 gadus nelietu. Nebaidies, man neievēlēs. Es ja es pat būšu ar kaut kādā sarakstā. Bet tev ir pie patīkamākām lietām, jo tu tagad man mēģini iestāstīt. Jā, es nodibināju mākslas žurnālu, kas iznāks žurnālu. Tik ambicijās projekts par amerikāņiem nav. Es te redzu kāšu kruskus, un ukraiņi nezvaidīja priecīgi par to. Tas ir Māris Bišovs. Jā, bet te Hitlera krusti. Kas redz, neredz. Kāda? Kāds sauc par uguns krustiem, bet nu, principā, jau, nu. Principā ir tas, ko es redzu. Man godīgi sakot poverīgi, kas tas par krusts. Krusts paliek krusts. Tu izdod tāpēc, ka izdod? Es vispār esmu pagāns kļūst, divturs tagad būšu. Jā, bet tas maksā zinu. Naudu. No kurienes tev naudu, lai šo izdod? No 200 tūkstoši tagad vajag gadā, lai iznāk katreiz nedēļ. Jā, bet ne jau par tavu nu, pensiju tu vari nu, man izdod. Nedod. Valteram Dakšam izdevējiem dod naudu. Viņš ir harismātisks jauneklis. Varētu teikt bārens. Nu, kāds šeit bārens. Ir Subačs, es redzu. Jā. Daudz. Jā. Ļoti daudz, gan viņš šito, tikai. Man liekas, šito viņš zīmē uz līdzenas vietas. Tas ir, varētu teikt, mākslas darbs. Kāda ir tev dalība šajā procesā? Es dodibināju. Un domājam nosaukumu. Es teicu, viņa doma bija tāda, ka mēs tagad lienam pie māksliniekiem pa ķēķi durvīm iekšā, nu, pa aizmuguri. Nu, es saku, es neredzu. Nu, tad jau jāsauc par dirsā, darbs un materiāls, to turpinājām, jebkurš zina, pat Zuzāns zina. Zuzāns esot pateicis tur izstādē. Es neredzu nevienu nosaukumu. Nu, ko viņš otrā pusē? Vienkārši mākslas žino. Riks. Kurš par to maksā? Abonements uz gadu 300 eiro tikai. Viss bibliotekas pērk, viņiem ir nauda budžetā. Kurš budžetam. Par to maksā? Bibliotekas? Pašvaldības. Nē, kas izdod? Izdodot. Šeit ir trīs žurnāli, tu man... Ā, nu var mākslinieks ar savu naudu. Pārsā, tu gribi nonākt mākslas žurnālā, samaksāt, tu būs kaut kādā numurā. Tu man neiestāsti divi žurnāli, kuros divi sastāv pārsvarā no Subača. Subačs nekad mūžā to nemaksās. Nu, viņš nemaksās. Un Juris Rubens varbūt samaksās par Subaču, tam es tiču. Nu, jo Juris Rubens ir visdārgākie, bļaķi, retvīti, kristietiskie. Yes. Viņam piķis dafīgā, viņš arī to nosponsorē. Bet ne jau tu, kāpēc tu esi izdevējis? Kurā brīdī tu esi mēs izdevējis, esi dibinātājs. Es varu dibināt katru dienu kaut ko. Mēs te varam arī nodibināt kaut ko. Ok. Seifā, starp citu, jūs var ievest, kur naudu stāvēs. Tad. Labi, pasaki uz beigām novēlējumu tiem durikiem. Arī godīgi sakot reizēm man, jo man patīk, es nespēlēju lielām sumām, bet man patīk atslēgt smadzenes, uzspēlēt. Tas nav stāsts par piķi, es nekad televizoru. Bet tikai tā tu mani uzaicināji. Es nekad televizoru nenospēlēšu, bet jautājums, dariet to vai nedariet to, vai dariet saprātīgi to? Nu kāds tur saprāts, ja breimža nav, jo haidī. Jā, nu tas ir īpašiem variantiem. Nu to ir sev jānovērtē, vai tev ir breimzas vai nav. Jo ir cilvēki, kas normāli izstrādējas. Jā, viņiem visi normāli ir vakar visi jau nenodzerās. Iedzēru, dzer katru uzspēlē, dienu, tā kā amerikāņu filmās. Tā kā Poškas pēdējā filmā Saul Speed 24 stundas, vai tad keši tur nodzēries, bet visu laiku pidžina. Visu kozā filmu saucās. Ne, bet tu, nu, tik ilgi spēlēji, nu, piemēram, tās pašas grāmatiņas esi izkodis. Bukofrā, nu, kā ar viņam spēlēt? Nu, nē, tur... Kaut kā to algoritmu, nu... Nav algoritmu, nu, tik ilgi tu esi to darījis, ka tu kaut kādā brīdī kaut ko intuitīvi jūti, kā viņi strādā. Nu, tīri varbūt intuīcija, nu, vispār jau kā zvaigznes sastājās, kā eiksmas faktors jau nav izslēgts. Bet kaut kāds heimelis galam neizstrādājis. Lūd, vuģīgi, ka točin tur devu, man to lielo laimas tiedēju tāpēc, lai es nepamūku ar visu naudu no viņiem. Nu, vēl dabūju šupuru, es taisos norauties no āķi, tā kā nevar pieļaut, vai iedos tā, lai maz neliek. Okay, respektīvi, naudu vajag tik daudz, lai jums nenonēs, lai pietiek. Bet tas gan katra sovietīs tāds kritērijs tāds, kad nu kuram pietiek. Labi, un... No tik, cik tev gribās, lai pietiek, bet ja būs pa daudz tam, ko tev gribās, tad ir divsā.
Tur viss, kas vindēja mega loterijās kaut kādās, viss aiziet pa pieskaru. Jā, es kaut kādu Nikāšo klausījies, nu, apziņas pakāpienu, viņš saka, jums būs naudas tik, cik jums vajag. O, tas ir optimums. Vairāk neiedos. Starp citu, jā, man ir bijis gadiem, es aizēju uz loģiku. Lai pietrūkst kaut kādā štēlē, vai vajag pirmo iemaksu mašīnu jāņem un kaut kas pietrūkstu. Un viņš iedod tik, cik tev tiešām pietrūkst. Un ja tu ar to aiziet, tad ir viss okei. Un līdz ko tev to ignorē, ka tev dod to, ko tev vajag. Tev jau gribas vairāk, jā. Un saprīt, es tev vienreiz pateikšu. Es tā kā es domāju pat... Vēl padomu laikā, es iegāju tajā bukinistu veikalā, un es redzu Strindberga divi sējumi, un maksā 40 rubļi, un man ir kaut kādi 3 rubļi, kā tā. Es domāju, man, bļēt, tā vajag gribas. To Strindbergu, vajag, bļēt. Un ko tu? Es izēju 100 metri no grāmnīca, aizēju, atrodu maku, un tajā ir 40 rubļi tieši tik, cik Strindbergs maksā. Es aizgāju viņu nopirku, un tad tu domā, bļēt, nu ir kaut kas vairāk. Visams ir. Ir kaut kādas huiņas. Jā, es izdomāju, protams, redzēju tādu plantrātiņu pataisīju piesist krustā, nu, politiķiem tajā laika. Tā jau bija politiķi. Vieķi. Nu, labi, Vilni. Bet visums ir. Prieks tevi satikt, mēs tevi satiksim joprojām nočinkos. Tiklakos turmāk norādi, kurā tu nočinkā esi, cikos tas ir, jo mēs tad varam braukt, ja mēs redzam, ka jā, tur ir cilvēki. Nē, mēs tev individuāli pazvanīšu, vai tu brauc šurp, tevi baigi visu. Jā, bet tu vari no tādu biznesu uztaisīt, tas ir viens. Otrs... Redz, Rospēd dodas, tu it kā man izmanto, bet tai pašu laikā biznesa ideja iedeva, kuras nelaidīs garam. Tu man izmanto. Ā, jā, vispār. Mums ir vairāk sekotāji nekā tā. Es jau parasti negaidu, ka man uzaicinās, es pats eju. Nelaiž pa durvīm iekāp pa skursteni. Domāju, ka es nezinu, kā tu tik tiekšā. Labi, es to novēlu. Es nezinu, cik ilgi tu reiz arī būs spēks. Tu bet pat saimā tu man tu pat dienu guli un pēc tam par naktīm braukā? Jā, bet dīvaini man vajadzēja normālā tādā vecumā 7 stundas, lai uzlādātu bateriju. Vienīgi pie jūras, ka es vecāķos dzīvoju, vajag 2 stundas mazāk dīvaini. Priedzis, jūra, nezinu. Bet tas ir, kas ir baigi? Tagad manā 5 pietiek, bet viņas man ir saraustīts. Brīžiem es pamožos, jauhai, nu, ko es dzēršu miegs zāles, es pastos kīno labāk. Nu, tad man uznāk otrs miegs. Jo arī... Nu, tā kā Latvijā, es nezinu, nevienu citu cilvēku, kuram ir pāri 70, kurš staigā naktīs pa nočiņu. Jā, man vēl laidīs. Tu esi unikāls. Jā, bet tas ir vēl viss nieks, bet man ir basketbola komanda, man sapiņu komanda. Tev vēl ir... Man laidīs viņu uz laukumu tagad. Es saku, jūs gribēt, lai es tur garu izlaižu? Nē, tu neizlaidīji, mēs tev pārāk ilgi neļausim spēlēties tur. Bet kaut kā, es hokejs... Futbolists patiepšība, Liepais zvejnieks, kas tāds. Tāpēc es tev saku, ievies savā TikToka haosā tieši šo skaidrību par nočiķiem. Jā, starp citu. Tu dod, iedomāju, es tev vēlreiz saku, cik reiz man ir bijuši situācija, cilvēki domā, kur mēs varam aiziet, kur ir cilvēki? Viņi gatavi pat to maksāt. Tu esi tas, jā, un šeit ir konts un telefona numurs. Kontā ienāca 10 eiro. Un es pārsēju. Telefona, un tu saki, tur. Tur, tajā krogā un tajā krogā. 5 vietas var nosaukt. Un tev strādās, un jebkurš upurējis 10 eirīgus, sadāk viņi aiziet uz kaut kādu vietu, no jā, cilvēki tie, viņiem borīt. Īpaši tie vīri, kas tur tās sievišķi zelt burīšos, un tad vienreiz 3 mēnešos, nē, patusē draudzinēm. Tu vēl turklāt zini tādas vietas, kuras es brīžam skatos to vīdi, ja, nu, tā kā tu nesi, kur tas ir. Jā, es domāju, nevar... kur šitie krucas krokas, es ar labprāt aizietu. Ā, es nezinu, kur tas ir. Ā, pat vai jāmaksā? Tātad, tu vari gan no tā kroga puses sarunāt, ka viņi tev maksā, gan tie cilvēki, kas tev caur tevi nokomunicē un dabū zinā. Nu, tas tev, es tev saku, tas jā, ir reāli viņas. Šādas opcijas nav! Es pie Pumpola direktors aizgāju, nu, kas Latvijā ir, tā kā viņiem, tā, nu, labdarības organizācijas Zviedrijā. Bet es aizgāju pēc tam, mēs vienkārši, nu, tā, uzfilmējām, nu, skatās, nu, es domāju, viņš saka, nu, ko tu tur ies, producents? Nav jēgas. Es saku, bet es aizgāju. Nu, viņi tur kaut ko bārtēs. Es saku, kāds bārtēs, kur tās pānskas? Nē, tur kaut kāda doma ir, bet visām modelēm vajag visas autortiesības. Un zinu, kur tur atļaujas mammas, papas. Un... OK, bet es tagad Liepāju manam meitu no Spānijas atlido noīrē tur apartaments. Mazdēliņš ieiet Pumpalās, tur tur sporta krekliņas kaut kādas. Nu, es kaut kāds biks, man vienīgās aizbraucis, man tās iemēt to švēlis mašīnēs pliks. Nu, nopirksim tev Pumpalās meitsāk, es tev nopirkšu.
Nav. Es saku, man nevajag pirkt, man ir barters tipa. Es zvanu tai direktorei, un tā sāk pukstēt, es te neko nelēmu, viss Zviedrijā, man tur jāsaskuņo. Es saku, da nu ir nafik, pa 20 eiro es arī var atļauties. Tai brīdī nevarēju. Labi, Vilni, paldies tev. Jā, paldies, ka paaicināji. Turpini izstādēt publiku TikTokā, jā. Tā, cigāra nepieķēlas. Politikā nepieķēlas. Lūdzu nelien, tur tev nevajag. Nē, es vienkārši ielīdīšu sarakstu, lai zinu, ka vēl dzīves. Jā. Protams, ka man neievēlēs. Paldies mūsu lielajiem atbalstītājiem. Bet langu nelaiķi. Iesaistas spēles ieaugušiem labākās BCF kazino un bebāru restorānu. Viņš ceļšas sabiedrību sašķelt un pēc tam šķelim valdi. Nelienam politikā. Labi. Ok, paldies. Tev. O, tas nevaru nelīst.